Labdien, dāmas un kungi! Man ir patiesa prieks jūs redzēt tik uplā skaitā Latvijas Bankas ekspertu sarunā ar nosaukumu Pensiju sistēma Latvijā vai bumba ar laika degli. Ja varbūt pašā sākumā atzīšos, kad esam bijuši nedaudz provokatīvi liekot ekspertu sarunas nosaukumā tieši šādus vārdus, un var jūs visu nomierināt, kad pensiju sistēmā nekāds tāds liela mērogas sprādziens mums nedraud. Kā reiz Latvijas valsts ir bijusi to progresīvo valstu skaitā, kas viens no pirmajām ievies vairāku pīlāru pensiju sistēmu, jau paredzot, ka nākotnē sagaidāmas sabiedrības novecošanās. Un, kā jūs visi labi zināt, sabiedrības novecošanās, vai teikšu otrādāk, pensiju sistēma nevisai labi draudzējās ar sabiedrības novecošanos, un sabiedrības novecošanās pensiju sistēmā var radīt būtiskas problēmas. Tomēr zināms laiks ir pagājis, kopš Latvijā šī vairāku pīlāru pensiju sistēma ir iedibināta, un mums šķita, ka būtu īstais laiks atskatīties, kā šī pensiju sistēma mums ir kalpojusi līdz šim, un kāda ir nākotne. Vai nākotnē tomēr nebūtu kaut kas darāms, es to nosauktu par nelielu sistēmas pieregulēšanu. Sākotnēji varbūt bija domājis lietot vārdu kosmētiskais remonts, bet ņemot vērā, ka vārdam remonts pēdējā laikā medijos ir tiek piešķirts dažādas nozīmes, tad izšķīros par pieregulēšanu. Ja? Šodien esam aicinājuši mūsu diskusijā piedalīties vairākus ekspertus. No manis pa kreisi Ingu Sauliks, kas ir Latvijas labklājības ministrijas valsts sekretārs, un tiešām eksperts ar ļoti bagātu un ilgu pieredzi šajā nozarē. Tālāk mums ir Kristīna Lomanovska, SEB dzīvības apdrošināšanas valdes priekšsēdētāja un vienlaikus arī Finanšu nozares asociācijas Finanšu instrumentu tirgus un ieguldījumu pakalpojumu komitejas līdzpriekšsēdētāja. Mums ir arī Pēters Leiškalns, kas ir Latvijas darba devēja konfederācijas sociālās drošības un nodokļu eksperts. Un mans kolēģis Oļegs Tkačovs, Latvijas Bankas monetārās politikas pārvaldes galvenais ekonometrists. Es esmu Ulds Rutkaste, šodien moderēšu sarunu, un es esmu Latvijas Bankas monetārās politikas pārvaldes vadītājs. Pirms pārējām pie diskusijas, dažus vārdus par šodienas ekspertu diskusijas loģistiku. Tātad sākotnēji Oļegs prezentēs prezentāciju, kurā mēs iezīmēsim savu skatījumu, kā neatkarīgu ekspertu skatījumu par to, kas tad ir gaidāms pensiju sistēmā nākotnē, un kā mēs redzētu, kāda būtu darāmie darbiņi, lai faktiski uzlabotu nākotnes pensionāru situāciju. Tad būs paneļdiskusija, kur arī lūkšu iesaistīties ekspertus ar savu redzējumu. Un tad jau arī iesaistīsim klātesošos zālē, varēsiet izteikt viedokli un uzdot jautājumu. Bet pirms pārējām pie prezentācijas, nedaudz lai atraisītu šo sarunu, mēs paņēmām videokameru un izgājām ielās un pajautājām cilvēkiem, kādu viņi sagaidītu nākotnes pensiju. Un šeit ir daži no rezultātiem. Lūkšu video. Man jau šķiet, ka vajadzētu būt vismaz kādai vairāk par pusi. Un ņemot vairāk mūsu ekonomisko situāciju, tie noteikti nevarētu būt 100%. Skatoties citu valstu pieredzi un zinot to, ka šobrīd tie ir, manuprāt, mazliet zem 50%, apmēram 45%, tad es teiktu, ka tas varbūt tas labākais mērķis, arī ko varbūt mēs varētu uz ko tiekties, varētu būt 75%. Nu, vismaz 80, nu, labi 75%, nemazāk. Lai Dievs nogrābstās. Skaisti jau būtu, ja tā būtu pilnīgi tāda pati, bet nu, tas laikam nav iespējams. Es domāju, ka tādai pašai, jo aizejot pensijā nemainās jau izdevumi. Tāpat ir jāmaksā gan visi rēķini, gan jāēd, tāpat ir jāģerbjās. Nu, ideālā gadījumā vajadzētu būt pat lielākai, jo cilvēks beidzot var sākt baudīt dzīvi un, nu, nezinu, doties dažiem izklaides pasākumiem, doties ceļojumos. Nu, bet, protams, realistiskais variants varētu būt vismaz tādā pašā līmenī. Jā, nu tā kā redzam, cilvēku gaidas ir plašā spektrā, un tad dod vārdu Oļegam, faktiski padiskutēt par to, kas tad mums gaida pensiju nākotnē. Paldies, Uldim, par ievadvārdu.
cienījamas damas, godātie kungi. Es gribētu uzsākt šodienas prezentāciju ar īsu Latvijas pensiju sistēmas raksturojumu. Tad pastāstot vēlreiz, atgādinot jums, kā tad veidojas Latvijas pensionāru pensija. Kā jums droši vien tas jau ir zināms, Latvijas pensiju sistēma sastāv no trim līmeņiem. Pirmajā līmenī tiek iemaksāta 14% no darbinieka algas, un šis iemaksas faktiski tiek izmaksātas šodienas pensionāriem. Tajā pašā laikā tas iemaksas tiek uzskaitīts un veido tā saucamu pensijas kapitālu, kas tiek arī indeksēts katru gadu un līdz ar to nosaka pensijas apmēru. 6% no bruto algas tiek iemaksāti tā saucamajā valsts fondētajā pensiju schēma, jeb otrajā pensiju līmenī. Šī nauda tiek ieguldīta finanšu tirgos un pelna. Papildus katrs no mums varētu, un droši vien liela daļa arī veids, iemaksas trešajā pensiju līmenī. Arī darba devēji var veikt šādas iemaksas par saviem darbiniekiem. Tātad galu galā cilvēkam pensionējoties, pensija viņam veidojas no visiem trim līmeņiem. Runājot par pensiju sistēmas nākotnes perspektīvām, uzreiz, protams, ir jāsāk ar nākotnes demografiskiem izaicinājumiem. Nākotnē mūs sagaida nozīmīga sabiedrības novecošanās. Ja šobrīd uz 100 darbspējīgā vecuma esošiem cilvēkiem ir aptuveni 37-40 pensionāri, tad nākotnē jau ap 2060. Gadu 100 strādājošiem būs jāuztur gandrīz 70 pensionāri. Tad pieaugums ir faktiski gandrīz divas reizes. Jūs redzat, ka līdzīga situācija ir arī citās Eiropas Savienības dalībvalstīs. Arī tur notiek sabiedrības novecošanās, taču Latvijā šī problēma ir izteiktāka. Neskatoties uz to, Latvijas pensiju sistēma ir uzbūvēta tādā veidā, lai nodrošinātu fiskālo ilgtspēju. Tātad, ja mēs salīdzinām 2060. Gada valsts budžeta izdevumus pensijām ar šī brīža izdevumiem, tad sagaidams pat neliels samazinājums valsts budžeta izdevumos vecuma pensijām. Un mēs esam to valstu starpā, kurām Eiropas komisija lēš zemus riskus, kas saistīti ar valdības parāda dinamiku. Jūs redzat, ka ir vesela virkne citu valstu, kurās šie riski ir vai nu mērēni, vai nu pat augsti riski. Pat Luksemburgā, piemēram, tas izdevumu kāpums ir ap 6% no iekšzemes koprodukta. Taču, neskatoties uz to, ka mūsu Latvijas pensiju sistēma ir finansiāli ilgspējīga, tad nerada problēmas valsts budžetam un parādam, taču nākotnē var rasties jautājumi par pensiju sistēmas ilgspēju no sociālā viedokļa. Kāpēc tas tā ir? Tas notiek tāpēc, ka ja šobrīd cilvēks pensionējoties saņem ap 40% no vidējas algas Latvijā, tad jau pēc 40 gadiem tas procents būs krietni mazāks, ap 24-25%. Reālā dzīvē tas nozīmē to, ka ja šobrīd esošas algas, vidējas bruto algas 1000 eiro, tad cilvēks pensionējoties saņem 400 eiro lielu pensiju, tad pēc 40 gadiem tas jau būtu 240 eiro, nu, protams, ņemot vērā šodienas pirktspēju. Līdzīga situācija ir vērojama arī lielajā daļā pārējo Eiropas Savienības dalībvalstu, taču par cik tur tas sabiedrības novecošanas izaicinājumi nav tik dramatiski kā Latvijā, tas līdz ar to aizvietojamības koeficients samazinājums arī nav tik strauji. Kāpēc rodas šī problēma? Tad kāpēc mēs saņemsim ar vien mazāku daļu no atalgojuma pensionējoties? Tad mums ir jāatgriežas atpakaļ pie tā, kā veidojas mūsu pensijas kapitāls. Kā es jau teicu, pirmajā pensiju līmenī kapitāls
uzkrājas no mūsu sociālajām iemaksām, un tas tiek indeksēts. Tas tiek indeksēts, lai nezaudētu savu vērtību. Tad kāds indeks tiek piemērots? Tad indeks ņem vērā algas, tātad algas dinamiku un sociālā nodokļa maksātāju skaita dinamiku. Ja, lai tas kapitāls pieaugtu straujāk nekā palielinās vidēja alga tautsaimniecībā, tad nodokļu maksātāju skaitam arī jāpieaug. Ja? Taču Latvijā nodokļu maksātāju skaits nākotnē ne tikai nepieaugs, bet arī samazināsies. Tas notiek atkal tāpēc, ka Latvijā iedzīvotāju skaits un līdz ar to arī nodarbinātu skaits ar laiku sarūks. Tas ir viens faktors, kas noteiks mazāku pensijas apmēru, bet otrs faktors saistīts ar kaut ko pozitīvu, mums patīkamu. Un tas otrais faktors ir tas, ka mēs dzīvosim ilgāk un pavadīsim pensiju līdz ar to arī lielāku gadu skaitu. Ja šobrīd tie ir ap 17 gadiem, tad cilvēkam pensionējoties viņš vēl nodzīvo ap 17 gadiem, tad nākotnē tas gadu skaits pieaugs par gandrīz 5 gadiem. Un līdz ar to tas kapitāls, kas ir uzkrājies, būs jādala ar lielāku gadu skaitu, ja, pensijas apmēram samazinoties. Varbūt ir viegli risinājumi šai situācijai, varbūt mums īsti nav par ko diskutēt šeit. Diemžēl atbilde ir nē. Viens tāds risinājums, kas varbūt jums nāktu prātā, ir, kāpēc valsts vienkārši nevar piemaksāt un uzturēt esošo aizvietojamību. Mēs esam izveidojuši scenāriju, kur ņemam vērā, kur pieņemam, ka aizvietojamība saglabājas esošajā līmenī, tad tie būtu 40% no vidējas algas. Un cik lieliem ir jābūt papildu izdevumiem no valsts budžeta, lai šādu aizvietojamību saglabātu? Var redzēt, ka šādā gadījumā izdevumi pensijām palielinātos līdz pat 9% no iekšzemes koprodukta 2060. Gadā, kas arī palielinātu valdības parādu. Tad piesošā valdības parāda, kurš ir ap 35% no iekšzemes koprodukta. Šāda politika, tātad šīs politikas rezultāta valdības parāds pieaugtu līdz pat 80%. Un tas vēl nav viss, jo mēs zinām, ka sabiedrībai novecojot rodas papildu pieprasījums pēc veselības aprūpes izdevumiem un arī sociālas aprūpes. Tātad tas parāds noteikti arī būtu vēl lielāks. Ok, ar valdības izdevumiem mēs šo problēmu atrisināt nevaram, bet varbūt mēs varam vienkārši pacelt nodokļus. Pacelt jau varam, bet jau šobrīd tā likme ir 35%, ko mēs maksājam no savas algas. Un ja mēs gribētu saglabāt tā aizvietojamību, kas ir 40% no vidējas algas, ja mēs gribētu saglabāt esošo pensijas apmēru, tad mums jau tagad būtu jāpaceļ sociālas apdrošināšanas iemaksu likme līdz pat 53%. Tas faktiski nebūtu tautsaimniecībai panesams, jo tas arī būtu viens no lielākiem darba ienākuma nodokļu slogiem pasaulē. Ja, tā kā tas, diemžēl, arī scenārijs nevar tikt realizēts. Tātad nav tāda viena brīnuma instrumenta, kas palīdzētu nodrošināt nākotnes pensionāriem pienācīgu ienākumu. Ko darīt? Esam apskatījušies alternatīvas risinājumus. Katrs no šiem risinājumiem nodrošina nelielu pieaugumu nākotnes pensiju. Pirmais, kas būtu jāpiemina, ir sociālās apdrošināšanas iemaksu apliekama bāze. Nav nekāds pārsteigums, un jums visiem ir zināms, ka liela daļa Latvijas strādājoši strādā, nemaksājot sociālu nodokli, tad piedalās ēno ekonomikā. Bet vēl ir daļa, kas pilnīgi legāli nemaksā sociālu nodokļu pilnu likmi. Ja? Tie ir cilvēki, kas strādā mikrouzņēmumos un arī cilvēki, kuriem ir pašnodarbinātās status. Un šo cilvēku īpatsvars nodarbināt skaita ir 25%. Tad faktiski katrs ceturtais Latvijā maksā mazāku sociālas apdrošināšanas iemaksu likmi, kas neļauj tam cilvēkam cerēt uz augstu pensiju. Es pieļauju, ka ļoti liela daļa šiem cilvēkiem vispār nekvalificēsies pensija un tiem būs jāmaksā minimāla pensija, kas šobrīd ir ap 100 eiro. Ja.
Mēs pieņemam, mēs izveidojam tādu scenāriju, kas paredz, ka jau šobrīd aktīvi sākam risināt šo problēmu un paplišinam sociālās apdrošināšanas iemaksu bāzi. Jāatzīst, ka šī politika nedotu tūlītēju efektu, ja? Jo cilvēkam jau ir uzkrājies kapitāls pa iepriekšējiem gadiem, un līdz ar to tas tikai lēnām palīdzētu atrisināt nākotnes pensionāru situāciju. Bet, protams, pie šīs politikas ir jāpiestrādā, un tas ir viens no svarīgākiem virzieniem, kā uzlabot pensionāru stāvokli. Otrs ir demogrāfija. Ja saknē visam ir demogrāfijas izaicinājumi, ja saknē tai problēma ir sabiedrības novecošanas, tad rodas jautājums, varbūt visu var vienkārši atrisināt, uzlabojot demogrāfisko situāciju. Jāatzīmē, ka mūsu bāzes scenārijs balstās uz Eiropas komisijas prognozi par Latvijas iedzīvotāju skaitu, kas paredz, ka līdz 60. gadam mēs būsim tikai 1,4 miljoni. Ja? Šeit mēs izveidojam scenāriju, kas paredz, ka uzlabojas dzimstības radītājs līdz Eiropas Savienība augstākajiem radītājiem un tiek veiksmīgi veicināta reemigrācijas pasākumi vai varbūt arī kvalitatīva darbaspēka imigrācijas veicināšanas pasākumi. Arī šis scenārijs, kaut arī dotu zināmu pozitīvu pienesumu, nenodrošinātu mums tūlītēju efektu, jo demogrāfiskie procesi arī ir lēni un tie lēnām uzlabo situāciju. Nākamais ir sāpīgs jautājums par pensionēšanas vecumu. Mēs zinām, ka šobrīd norisinās reforma, saskaņā ar kuru 2025. Gadā pensionēšanas vecums sasniegs 65 gadus. Tas palielina darba un pensijā pavadīto gadu starpību, taču ar laiku ieguvums no šīs pensijas sistēmas reformas, tad no pensionēšanas vecuma paaugstināšanas sāks zust, ja? Un ar laiku mēs atkal pavadīsim ar vien mazāk gadu darbā, salīdzinot ar gadiem pavadot pensijā. Jāatzīmē, ka Eiropas Savienība ir atsevišķas valstis, kurās pensionēšanas vecums ir sasaistīts ar paredzamo mūža ilgumu. Tātad cilvēkiem dzīvojot ilgāk, automātiski tiek palielināts pensionēšanas vecums. Ko tas nozīmētu Latvijai? Latvijai tas nozīmētu, ka jau 2060. Gadā cilvēkiem nāktos pensionēties 70 gadu vecumā. Ja? Tas mums arī ļautu nodrošināt relatīvi lielāku pensijas apmēru. Taču runājot par šo scenāriju, mums ir jāapzinās arī veselības stāvoklis. Ja? Lai šis scenārijs nākotne būtu īstenojams, jau šobrīd ir jāsāk risināt, aktīvi risināt ar veselības aprūpes sistēmas uzlabojumiem nepieciešamas lietas. Tātad ir jāspēr aktīvi soļi sabiedrības veselības stāvokļa uzlabošanai. Šobrīd, diemžēl, Latvijā cilvēkam sasniedzot 65 gadu vecumu, viņš vesels nodzīvo tikai 4 gadus, un tas ir viens no sliktākiem radītājiem Eiropā. Tas ir viens, un otrs, kas šajā slaidā neparādās, lai mēs varētu ilgāk palikt darba tirgu, mums arī aktīvi jāseko savam iemaņām, un mums aktīvi jāaktualizē tās zināšanas, tā izglītība, ko mēs esam guvuši, ja? Lai mēs arī 65 gadu vecumā būtu pieprasīti darba tirgu. Nevaram aizmirst arī par otro pensijas līmeni, pensijas sistēmas līmeni. Šobrīd līdz šim tas ienesīgums, ko nodrošināja otrais pensiju līmenis pēdējo 10 gadu laikā, bija starp 3-4%. Un tas, protams, ietver finanšu krīzes periodu, tas arī jāapzinās, un periodu ar augstākām komisijām un ieguldīšanas stratēģiju ierobežojumiem. Šīs lietas jau
ir daļēji atrisinātas. Tad mēs varam cerēt uz augstāku ienesīgumu nākotnē. Un bāzē pieņemot konservatīvu pieņēmumu par ienesīgumu 4% apmērā, mēs redzam, ka ar laiku tas ienesīgums atsvers, ja, atsvers nākotnes demografiskās situācijas pasliktinājumu. Esam arī izveidojuši scenāriju, kas notiktu ar mūsu pensijām, ja ienesīgums būtu augstāks, ja mēs labāk piestrādātu pie ieguldīšanas, pie pensiju kapitāla ieguldīšanas otrajā līmenī. Šeit ir scenārijs, kas paredz 5% ienesīgumu, 6% ienesīgumu. Var redzēt, ka tas noteikti ļautu palielināt pensijas apmēru. Taču tas palielinājums arī nav tik liels. Un tas ir tāpēc, ka mēs ieguldam tikai 6% otrajā pensiju līmenī. Ja? Līdz ar to tam palielinājumam nevar būt, nav jābūt ļoti straujam. Tātad saliekot visus iepriekš minētus pasākumus kopā, kaut arī katrs no viņiem nodrošināt tikai nelielu pozitīvu pienesumu, kopumā mēs varētu nākotni nodrošināt stabilu pensijas apmēru, relatīvu pensijas apmēru, pat varbūt nedaudz to palielinot tiem, kas šobrīd tikai ienāk darba tirgu 20-gadniekiem. Galu galā mums ir arī trešais pensiju līmenis, kurā mēs paši vai mūsu darba devēji brīvprātīgi veicam iemaksas. Cik es saprotu, šobrīd aktīvie dalībnieki šajā pensiju schēmā iemaksā kaut kura 500 eiro gadā, kas faktiski ir ap 5% no vidējās algas tautsaimniecībā. Ja katrs no mums maksātu vismaz tos 5% trešajā pensiju līmenī, tad tas arī ļautu nozīmīgi uzlabot pensionāru stāvokli. Ko mēs varam izsēcināt no šīs prezentācijas? Varam izsēcināt sekojošas lietas. Mūsu pensiju sistēma tiešām ir pamatota un finansiāli ilgspējīga. To atzīst virkne starptautisku ekspertu, un mēs paši arī piedalāmies citu valstu. Mēs apmainamies ar pieredzi citām valstīm, kas arī būvē līdzīgas sistēmas. Taču šajā sistēmā nepieciešamas nelielas korekcijas, lai nākotnes pensionāriem nodrošinātu pienācīgu ienākumu līmeni. Diemžēl nav viena brīnuma instrumenta, kas to ļautu izdarīt, un tāpēc ir nepieciešams pasākumu kopums. Ja? Un jārīkojas, un kas ļoti svarīgi ir saprast, ka jārīkojas jau tagad, jo visas šie procesi, visas šis izmaiņas prasīs laiku, lai uzlabotu pensionāru stāvokli. Paldies par uzmanību, un es ļoti ceru uz interesantu un pozitīvu diskusiju ar mūsu viesiem, un paldies vēlreiz. Paldies Oļegam, un tagad mums laiks sākt diskusiju ar šodienas ekspertiem. Bet pirms tam es gribētu dot iespēju jau arī klātesošajiem šeit zālē un arī kas mums vēro internetu tiešraidē izteikt savas domas par to, kuri tad no Oļega minētajiem risinājumiem jums labāk patīk un kuriem būtu jāliek lielāks uzsvars tātad veicot šo pensijas sistēmas uzlabojumu. Tātad lūdzu aptaujas jautājumi pieejami uz ekrāna un lūdzu lietojiet savus mobilos tālreņus slido.do un slido.com un jūs varat atbildēt vienlaicīgi uz vairākiem ieķeksēt vairākus no šīm iespējām. Tā kā Oļegs arī minēja, ka nav viena brīnuma nūjiņa, bet ir acīm redzot jāizmanto dažādu instrumentu kombināciju, tad lūdzu izsakiet savu viedokli par to, kuri jums šķiet piemērotākie. Un es arī gribētu minēt, kad laika gaitā, diskusijas gaitā ir iespēja arī mainīt viedokli, ja jūs izdomājat citādāk, lūdzu atbildiet vēlreiz, bet šajā gadījumā tikai tad pēdējā viena atbilde tiks ieskaitīta. Nu un tagad pārējot pie diskusijas ar ekspertiem, es gribētu dot vārdu Alika kungam, kā šīs jomas labam pārzinātājam. Protams, komentēt arī pa visu plašo lauku, bet arī varbūt nedaudz iezīmēt vienu jautājumu,
par to sociālo nodokļa fragmentēto bāzi, ko Oļegs minēja, ka mums ir, teiksim, darbinieki, kas maksā pilno likmi, darbinieki, kas maksā zemākas likmes. Kā jums šķiet, kā būtu pareizākais arī šo situāciju risināt nākotnē? Tad lūdzu. Jā, labdien! Paldies Latvijas Bankai par to iespēju šodien piedalīties ekspertu diskusijā, un es zālē tiešām redzu gana daudz ekspertus un cilvēkus, ar kuriem kopā mēs to Latvijas pensiju sistēmu esam veidojuši, turējuši un sargājuši un skaidrojuši arī ārvalstu ekspertiem. Jāatzīst, ka, protams, Tkačev kunga prezentācijā daļa no tiem jautājumiem nav ne vakar radušies, ne šodien apzināti. Tie ir jautājumi, par kuriem mums gan ārējie novērtētāji Eiropas ekonomiskās sadarbības organizācijas, jeb latviski sakot OECD, izskatā pagājušajā gadā arī tajā novērtējumā, ko viņi sniedz Latvijas pensiju sistēmai, gan varbūt atsevišķās vietās ar citām niansēm, ir devuši kā savas rekomendācijas un tās lietas, pie kurām mums Latvijai savas pensiju politikas turpmākai attīstībai ir jāstrādā. Un arī valsts kontrole divus gadus atpakaļ veicot revīziju par liederības revīziju par to, vai Latvijas pensiju sistēmas ilgtspēja ir efektīva un vai tie veiktie pasākumi, ko valsts veids ir pareizi, arī tur daļa no šiem jautājumiem tika atzīmēti, un mēs kā politikas veidotāji un īstenotāji esam apņēmušies to savu resursu un iespēju ietvaros droši vien piedāvāt lēmumu pieņēmējiem gan Brīvības bulvārī, gan Jēkabielā tuvākā vai tālākā nākotnē likt uz izšķiršanos. Un, protams, ka tas jautājums par to atvietojamību nākotnē ir viens no centrālajiem, bet es negribētu, ka mēs reizēm sametam kāļus ar burkāniem vienā katliņā un tad baidam sabiedrību ar to, ka, ziniet, jums 2056. Gadā atvietojuma līmenis, pat ja visus 40 gadus būsit veikuši no vidējās algas valstī, ka jums tas atvietojuma līmenis būs 25%. Tā nebūtu nav. Arī pēdējais aktuālais Eiropas komisijas pensiju pietiekamības ziņojums tomēr Latvijā rēķinot un prognozējot paredz to, ka tad, ja cilvēks 40 gadus būs veicis iemaksas no vismaz vidējās algas valstī, tad viņa atvietojuma līmenis neatpaliks būtiski no Eiropas Savienības vidējā, un ja šobrīd tas ir 46%, tad tajā 2056. Gadā tie ir 39,9%. Un, protams, vidējais, ja vidējā temperatūra slimnīcā Latvijā zināmā mērā veidojās no vienas citas šīs problēmas, ko tad tieši ir adresējuši man arī organizatori jautājumā par to, cik tad Latvijas valstī ir tādi cilvēki, kuri veic no tās vidējās algas valstī. Un Latvijas valstī tā problēma realitātē, un kas mums visiem ir jāatzīst, ir tā, ka mums liela daļa cilvēku, trešā daļa, vairāk nekā trešā daļa, šīs savas kontribūcijas, jeb savas saistības ar sociālās apdrošināšanas sistēmu un nākotnē, savu pensiju un šodienas pensiju sistēmu veic no ļoti maza ieguldījuma, jo ļoti mazām iemaksām vai vispār neveic. Un tas jautājums, ko cilvēks var sagaidīt kā atvietojuma līmeni tajā brīdī, kad viņš būs tos 20 gadus, vai šobrīd tie ir 15 gadi, kas nepieciešami, lai cilvēks vispār varētu pretendēt uz sociālās apdrošināšanas pirmā līmeņa pensiju, ja viņš būs veicis no minimālās vai ļoti maza ieguldījuma, tad, protams, ka tas atvietojuma līmenis būs tāds, kāds viņš būs. Un te droši vien ir leģitīms jautājums, vai mēs varam kaut kādā veidā šo situāciju Latvijā izmainīt, un visticamāk, kā attiecībā no leģislatīvās puses, droši vien, ka tas jautājums būs jāatcelā vēlreiz atgriežoties gan pie jautājuma par to, ka tad, ja tu esi vismaz nodarbināta persona arī tajā pašā mikronodokļu maksāšanas režīmā, tad tev kā īpašniekam iespējams, ka varētu būt citi izņēmumi, bet ja tu esi nodarbināta persona, tad droši vien, ka tev būs jāatgriežās pie tā, kad arī tavs ieguldījums, ja caur tavu darba devējtam ieguldījumam nebūtu jābūt mazākam nekā tas ir vispārējā nodokļu režīmā. Droši vien, ka zināmas korektīvas darbības būs jādara arī pašnodarbinātām personām, jo 20 gadu laikā tomēr liela daļa, un to rāda objektīvā realitāte, liela daļa pašnodarbināto sasparojās tām iemaksām no lielākas nekā minimālās, tikai tad, ja viņam ir nepieciešams kāds no sociālās apdrošināšanas pakalpojumiem, vai tad, kad viņa prāt, tā pensija jau ir degungalā. Bet nu, lielā mērā tā pensija, kad ir degungalā, nu jau tie 22 gadi ir nokavēti,
nu, ja tā drīkst teikt. Un tas risinājums, protams, ka cilvēku satrauc tikai tajā brīdī, kad viņam no tās valsts sociālās drošības sistēmas vai sociālās apdrošināšanas sistēmas kaut ko galā vajag kā pakalpojumu. Jo līdz tam brīdim, kamēr tas pakalpojums ir tīri teorētisks uz papīra zīmēts, šķiet, ai, tas man neskar, ai, man vēl ir tālu. Un nu, tad gala rezultātā var sastapties ar tādu rezultātu, kas nav ne cerēts, ne gaidīts. Lai gan, nu, protams, jāatzīst, valsts atsevišķām kategorijām ir ļāvusi būt ārpus vispārējā nodokļa režīma, gan arī ar dažādiem iemesliem, citreiz piekrītot abām pusēm, gan darba devējiem, gan darba ņēmējiem. Pēc laika, protams, attopoties un darba ņēmējs saprot, ka viņa konsekvences varbūt ir sliktākas nekā darba devējiem, bet nu, tas risinājums jau droši vien tajā brīdī, ka mēs gribam, jo bija jau arī pāris gadus atpakaļ, jau pat bija, tik tālu nonākts, ka parlaments bija akceptējis un pat pieņemts likums, bija attiecībā kaut vai uz tām pašām minimālām sociālajām iemaksām, bet atkal no citu politiku viedokļa vai no citu interešu viedokļa, tajā brīdī, kad darba devējiem realitātē bija jāsāk domāt par to, ka viņam būs reāli arī jāmaksā vairāk, tad tajā brīdī, protams, nu, dažādu iemeslu pēc tā politika tomēr tika koriģēta atpakaļ ar domu, ka iespējams risināsim kaut kad nākotnē. Nu, tā nākotne droši vien, ja mēs visi, tā sakot, sapratīsim to, kas tad ir tie mērķi un ko mēs ar to pensiju atvietojumu gribam darīt, nu, droši vien, ka kādā brīdī ir objektīvā realitāte iestāsies un tā nākotne pienāks. Es domāju, ka tas ir viennozīmīgi jautājums par to, ka mums nedrīkstētu būt tik daudz nodokļu maksāšanas režīmu, kad realitātē cilvēkiem ir jāatrod pareizais. Es gan nesaku, ka mums ir tas pareizais mehānisms, un mēs pat labam strādājam, un līdz gada beigām iesniegsim valdībā ziņojumu ar piedāvājumiem attiecībā uz pašnodarbināto personu sociālās apdrošināšanas iemaksas veikšanu, jo tur jau ne tikai šis apjoms, bet arī citi faktori ir gan svarīgi, kā vispār ieskaitīt modernajos darba tirgus apstākļos to laiku, tajā darba stāžā, jau apdrošināšanas stāžā, jo pašnodarbinātā persona varētu gada laikā divos mēnešos nopelnīt lielu summu, no kuras varbūt samaksāt, bet tad ir jautājums par to, kā viņam ieskaitīt pilnos gados šo apdrošināšanas stāžā, bet tās jau droši vien ir tehniskas detaļas, kuras gan droši vien paklupinās un realitātē, tad, kad to lēmumu pieņemt vajadzēs, var izrādīties gan svarīgas, bet man atbildot tieši uz šo jautājumu ir jāsaka, ka vismaz no ekspertu un labklājības ministrijas politikas plānotāju, ne no politiskā viedokļa, bet politikas plānotāju viedokļa, ka jā, šie ir aktuāli jautājumi, kuri visticamāk, ka tuvākajā laikā uz tā dienas kārtības galda parādīsies. Otra lieta, vēlreiz, protams, ka tas atvietojums ir tie 46 šobrīd vai 39,9 tad no publiskās schēmas, no pirmā un otrā līmeņa. Un visticamāk, ka jāatcerās Latvijā. Gan, protams, 20 gadu laikā mums ir notikusi gan paliela evolūcija tādā veidā, ka cilvēki ir apzinājušies, ka tad, ja viņš gribēs to, ko tur sākumā tie cilvēki teica, cik tad viņš gribētu saņemt un ko viņš gribētu darīt tajā brīdī, kad viņš atstās to darbu tirgu. Arī mums vakar Eiropas valstīs tie cilvēki par to Eiropu ceļo un pasauli ceļo ne jau tikai no publiskās pensijas schēmas naudas. Atsevišķās valstīs no publiskās pensijas schēmas arī nebūtu nesanāk tik varens un skaistas vecumdienas, kā varbūt mēs domājam. Un tas ir jautājums par uzkrājumu veidošanu nākotnes labumu gūšanai tajā brīdī, kad tu būsi ārpus darbu tirgus. Un tas ir gan trešais pensiju līmenis, gan droši vien dažādi citi finanšu instrumenti, gan arī droši vien nekustamā īpašuma iegādes darba dzīves laikā, kuras pēc tam es gan nereklamēju, ka tas ir vienīgais solis vai kā nekādā veidā, bet jebkurā gadījumā droši vien domājot par tiem uzkrājumiem un par papildus uzkrājumiem publiskajai pensijas schēmai ir gana svarīgi. Tās ir tās divas lietas, kas man šķiet ir risināmas lietas. Es negribētu, ka mēs sarežģīti un ātri un sasteigti kaut ko darītu attiecībā uz pensijas kapitāla indeksācijas maiņu vai vēl kādām citām lietām, bet arī te, protams, ir jāsalīdzina pensijas sistēmas, kuras var salīdzināt, jo nav jēga salīdzināt ziloni ar kādu citu dzīvnieku, jo viņiem ir būtiskas atšķirības, un mums būtu sevi jāsalīdzina tomēr ar tām valstīm, kur ir ieviesas tā saucamā uz iemaksām balstītā pensijas sistēma, jeb angliski NDC, Notional Defined Contribution pensijas sistēma,
sistēmu, kurā realitātē tad būtu jēga pārņemt pieredzi un diskutēt ar līdzīgām pensiju sistēmām par to, ja nu mēs, protams, neizšķiramies galā, bet es domāju, ka to ir vairāki eksperti apstiprinājuši, ka Latvijā izveidotā pensiju sistēma pašos pamatos ir pareiza, finansiāli stabila un tās nepieciešamās korekcijas ir tīri no šīs sociālās akceptances viedokļa. Paldies. Paldies, Alī kungam. Es noteikti piekrītu, kad vidējā temperatūra slimnīcā mums neko nepastāsta par individuāliem pacientiem, bet tomēr, ja tā temperatūra ir paaugstināta, tas liecina, ka kaut kāda iekaisuma procesa tur ir, kas būtu jāpārstāj. Ja, tā kā skaidrs un, teiksim, eksperti esam vienoti par to, ka nu, kaut kas tomēr būs jādara vismaz, teiksim, sociālo iemaksu jomā, ja, un citās jomās. Tagad es gribētu dot vārdu Lamanovskas kundzei, vairāk lūgt fokusēties uz otrā līmeņa pensiju kapitāla ieguldīšanas jautājumiem, un varbūt precīzāk gribētu jautāt, kā jums šķiet, vai ir vispār vēl neizmantotas iespējas, un kā būtu iespējams palielināt tad šo pensiju fondu ienesīgumu. Un otrs jautājums, nu, varbūt jums arī ir, teiksim, no kādas citu valsts pieredzes, kādas labas domas, kā tad aktivizēt cilvēkus un faktiski mudināt, iesaistīties aktīvāk šī trešā līmeņa pensiju kapitāla uzkrājuma veidošanā. Jā, paldies. Finanšu nozares asociācija arī ir viennozīmīgi priecīga par šo diskusiju un uzskata, ka tā ir vietā. Nevelti mēs esam radījuši diezgan kārtīgi paciņu ar priekšlikumiem, daži senāki, daži pavisam svaigi, kurus diskutējam dažādās darba grupās un arī esam iesnieguši. Un, ja tā rezumējot, tad viennozīmīgi Finanšu nozares asociācija atbalsta privāto un varbūt no demogrāfijas tendencijām netik ļoti atkarīgo risinājumu attīstību, un tā ziņā noteikti redzam, ka stiprina pensiju otrais līmenis. Un šajā ziņā parēķināja manā pensijā LV, kā tā iztās šī pensija aizvietojamība jaunietim, kas tikko sāka darba tirgū strādāt. Un nu, viņam otrais līmenis veido kaut kur 16%. Daudz maz varam spriest paši, jo tie ir tiešām, kā jūs minējāt, 6% no kopējā, teiksim, šī te apjoma. Bet tai pašā laikā, jā, tie ir 16%. Un rēķināts tas ir pie 5% atdeves gadā, un pārējie parametri, starp citu, diezgan sakarīti ar Latvijas Bankas parametriem. Un, ja mēs vērtējam līdzinējo darbību, tad, kā jau arī Latvijas Bankas pārstāvis minēja, nu, ja mēs skatāmies līdz 2008. gadam, tad maksimālās investīcijas akcijās bija attiecīgi tikai līdz 30%, līdz aizvadītām gadu sākumam līdz 50%, nu tad aizvadītā gadā tiem pacēlās līdz 75%, un kādēļ es to minu, tādēļ, ka nu, nav atdeves bez riska, un protams, ka prasīt no konservatīviem plāniem, kur nav ieguldījuma akcijās, pavisam atdeves 6% nebūtu absolūti adekvāti. Un nu, šajā ziņā daudz, kas jau ir Latvijā veikts, vai aizvadītajā gadā ir tad jau radušies virkne fondi ar maksimum 75% ieguldījumiem akcijās. Protams, ir vēl ceļš ejams, varētu arī lielināt līdz 100%, bet šobrīd arī ir diskusija par to, nu, kā mēs virzam jaunos tirgus dalībniekus, tos, kas iestājās valsts fondēto pensiju sistēmā. Nu, viņi šobrīd, ja nav izdarījuši savu izvēli, nonāk konservatīvajā plānā. Jā, jautājums, vai tas ir pareizi, droši vien, ka varētu virzīt uz aktīvākiem plāniem, un šeit vietā ir jautājums, kāda ir mūsu sabiedrības tolerance pret svārstībām. Jo 6%, es pilnīgi piekrītu, ir iespējams, ja mēs ieguldam akcijās ļoti ilgā ilgtermiņā, bet viennozīmīgi tur būs krīzes gada pa vidu, tur būs gada tāda kā aizvadītais, kad visi jautāja, kas notiek, kur ir nauda, ja, nu, neviens nav pasargāts no šiem te gadiem, kur ir bija un būs uz priekšu. Līdz ar to tā ir izšķiršanās par nu, arī kaut kādas sabiedrības toleranci pret svārstībām. Un, nu, teiksim tā, tas ir arī jautājums par to, kas notiek aizejot pensijā, jo šobrīd nu, šie 6% viennozīmīgi
paģērēt to, ka gan jaunieti sāk šajos aktīvajos plānos un vairāk investē akcijās, gan arī pirms aiziešanas pensijā tur ir jautājums, nu, kā tad to riska līmeni samazināt. Un varbūt, ka nemaz nevajag samazināt, jo ja pēc aiziešanas pensijā vēl ir 20 gadi, nu, cik skaisti ziedoši, cik varbūt ar veselības problēmām mākti, bet nu, es tomēr tā ceru, ka mana gada gājuma cilvēkiem vairāk ziedoši tādi vēl vismaz kādi 10, nu, tur jau var pelnīt, ja, un tur varbūt arī nevajag uzreiz nogriezt kā ar nazi, tikai vienīgi ar ļoti zemu atdevi un visu uzreiz izņemt ārā. Tā kā tur ir ļoti daudz vietas diskusijām, vietas uzlabojumiem, bet piekrīt, ka diskusija ir vietā, un tādēļ arī viena daļa no mūsu priekšlikumiem ir saistīta ar alternatīvo ieguldījumu paplašināšanu, tā skaitā Baltijas tirgu, lai radītu nu, plašākas iespējas aktīvu pārvaldītājiem, kaut kādā mērā, kaut mazā mērā būt neatkarīgiem no varbūt mazliet mazināt kaut kādas vispārējās svārstību ietekmes, tai pašā laikā, protams, arī tas nepalīdz nu, pilnībā izvairīties no svārstībām. Un, ja mēs skatāmies uz, nu tā teikt, kā vispār mudināt un veicināt iedzīvotājiem iesaistīties šajā uzkrājuma veidošanā, kas arī, kā mēs redzam šobrīd pēc aptaujas rezultātiem, ir pirmajā vietā, tad, nu jā, šeit jāmin, ka noteikti ir svarīga šī caurspīdība un redzamība, ja, jo tas arī veicina cilvēku interesi. Šeit arī ir viens no mūsu priešlikumiem to pašu pensiju trešo līmeni atspoguļot portālā Latvija.lv, lai kā, nu, visu varētu redzēt kopainā. Un, protams, tur ir virkna lieta, ko Alika kungs minēja par apliekamā, tā teikt, no kā mēs maksājam sociālo nodokli, un ir jau virkna lietu uzlabojumi veikti. Tā skaitā arī diezgan ilgstoši pastāv nodokļu atvieglojumu privāto uzkrājumu veidošanā, gan dzīvības apdrošināšanā ar uzkrājumu veidošanu, gan privātajos pensiju fondos. Tā pašā laikā jāsaka, nu, kad aptaujās par tādiem īsteniem krājējiem, sevi atzīst vien 25% apmēram. Un jā, viennozīmīgi, lai mēs, ja mēs domājam par uzkrājumu veicināšanu, tad apsveram ideja ir viena no tām, ko arī Finanšu nozares asociācija aicina diskutēt, ir citās valstīs, tā skaitā arī Lielbritānijā, lietotais auto-enrollment princips, kas nozīmē, ka cilvēki automātiski tiek iesaistīti pensiju krāšanā, privātā pensiju krāšanā, bet viņiem ir iespēja izstāties, ja viņi, nu, tā teikt, nevēlās kaut kādu apstākļu dēļ. Un, nu, tas varētu vairāk mudināt, un, jā, ir tas slavenais angļu vārds nudging, jeb bikstīt, ja, respektīvi arī jaunus, tikko darba tirgu ienākušus cilvēkus piedalīties šajā veidošanā, jo, nu, kā industrijas pārstāvis, es varu teikt, ka par krāšanu cilvēki ļoti atvērti runā no gadiem 40. Viņi dzirdīgi kļūst no gadiem 30, bet, nu, tas, diemžēl, bieži vien ir daudz par vēlu, lai izveidotu, nu, tādu kārtīgu pensiju uzkrājumu, kādu jūs arī rādījāt savos grafikos. Līdz ar to, nu, tāda bikstīšana jau no pirmajiem darba gadiem noteikti būtu lieta, kas palīdzētu veicināt šo attīstību. Un, nu, visbeidzot, noteikti arī mēs domājam par tirgus liberalizāciju, un arī 23. aprīlī visi ir gaidīti uz Finanšu nozares asociācijas diskusiju par tā saucamā PEP direktīva, Pan-European Pensions, kur, nu tā teikt, viens no tās aspektiem ir radīt vienādas iespējas dažādiem finanšu industrijas dalībniekiem piedāvāt šos te privātos uzkrājumus, jo šī tirgus liberalizācija radītu lielāku konkurenci un tas radītu plašāku un labāku piedāvājumu attiecīgi arī klientiem. Nu tā. Liels paldies! Tātad redzam, ka šeit arī daudz darbu, un asociācija par to ir pensiju pārvaldnieki par šiem jautājumiem ir domājuši. Un, kā arī Oļegs minēja, līdz šim jau, teiksim, pirmie soļi ir spērti, un nākotnē, pat ja pagātnē, tas, teiksim, otrā līmeņa pensiju ienesīgums varbūt nav bijis tik augsts, kā mums to gribētos, tad nākotnē es noteikti paredzētu, ka viņš būtu augstāks, un, teiksim, tie 5% ir, manuprāt, diezgan realistiski sasniedzami, ja paveicās, iespējams, arī 6% ienesīgums ir sasniedzams, un ir vairākas, teiksim, valsts pasaulē, kas arī šādus ienesīgumu līmeņus, teiksim, spēj nodrošināt. Bet tālāk, varbūt, pārējot pie tādām rūgtākām zālītēm,
kā mēs redzam no līdzinējiem aptaujas rezultātiem, tad pensionēšanās vecums ir otra nepopulārākā izvēle. Un Pēterim šoreiz ir iekrītis varbūt netas, teiksim, labākais ekspertīzes lauciņš proti par aktīvas novecošanas lietām par pensiju vecumu sasaisti ar paredzamo mūža ilgumu, kas, kā mēs redzējām, Oļega prezentācijā sniedz diezgan lielu pienesumu, teiksim, nākotnes pensijām potenciāli sniegt diezgan lielu pienesumu, bet, kā mēs to ļoti labi apzināmies sabiedrībā, nu, tā nav tāda populāra lieta. Ja? Bet varbūt, lai nedaudz šīs rūktās zālītes saldināt, mums dot vārdu Leškalna kungam, es aicinātu arī uzlikt vēl vienu video, mēs arī šo jautājumu pajautājām cilvēkiem uz ielas, tātad proti par to, nu, teiksim, ko viņi domā par pensiju vecumu sasaisti ar paredzamo mūža ilgumu, lai viņi būtu gatavi strādāt ilgāk, lai nākotnē saņemtu lielāku pensiju, tātad lūdzu video. Iztausmies pensionēšanās vecums, kad ir 80 gadi, ko es darīšu 80 gados? Nu, ko saņemšu, kad ir tuku pensiju un ko es darīšu? Nekur es neceļošu, es visticamāk būšu mentāli vai fiziski slimajā. Pēdējiem 20 gadiem pasaule ļoti nomainījies tehnoloģijas ziņā un pamainījies arī profesijas. Un man tagad ir 33, es nezinu, vai es būšu pietiekami informēts, advancēts un zinošs, lai būtu varētu strādāt kaut kāda tāda paša darba vai darba vieta vai kaut kāda tāda paša līmenī, kā šobrīd. Jā, es domāju, ka jā, tas būtu tāds loģisks iznākums, loģisks solis. Ja cilvēkam, piemēram, ir 72 gadi, viņš joprojām strādā, viņš nav pensijā. Protams, ka viņš līdzās savai algai saņem pensiju, bet nu, tajā pašā laikā viņš no algas maksā nodokļus. Es domāju, ka tas tikai loģiski, jo ilgāk cilvēks strādā, jo viņš arī pēc tam saņemtu lielāku pensiju. Man liekas, ka jau šobrīd pie pašreizējā pensijas vecuma daudzi no mums pensiju nemaz nesagaidīs. Var jau būt, ka tie, kas šajā brīdī ir jaunieši un kas ar kaut kādu citādu veselības un vispār dzīves pieeju dzīvos ilgāk, daudz veselīgāk. Varbūt, ka viņi varēs atļauties arī strādāt ilgāk. Es domāju, ka mūsu paudze diez vai. Jā, tātad redzam arī dažādas atbildes, plašs spektrs un arī, kā redzējām, beigās iezīmējās veselības jautājumi. Tātad lūdzu, Pēter, pats. Es saprotu, ka tas labākais risinājums būtu tas, kas līdz šim nav realizējies. Skolas ielas 28 pagalmā, tas ir labklājības ministrijas pagalmā, ja izdotos to naftas urbumu atrast. Viņi tomēr neatrod, un tā ir tā mūsu problēma. Un līdz ar to mēs varam pārdalīt, patiesībā šī nācija kā kopums var pārdalīt tikai savu koproduktu. Un ja mēs skatāmies specifiskus pensiju sistēmu, tad tur arī, ja šie 6% punkti tiek ieguldīti kaut kur, tad tur tās, nu, tās dividendes no turienes mēs arī dabonam klāt mazliet pie pensiju sistēmas. Un kā kolēģi minēja, tie ir 16% no darbspējas, nu, no darba algas atvietojuma, no bruto turklāt. Jā, tā ir īpatnība. Jā. Tātad, ja mūsu nācijas vienīgais tāds reālais pārdalāmais ir tātad šīs te ik gadus radītais koprodukts, tad, protams, šeit ļoti svarīga komponenta ir strādājošo skaits, cik viņš ir liels, un pretī, cik ir pensionāto personu skaits. Un tad mēs domājam, protams, šeit es skatos, ir 49% ir pateikuši uzlabot demogrāfisko situāciju. Vai to vajag darīt? Es nezinu. Jo, ja mēs skatāmies no valdības īstermiņa skatpunkta, neapšaubāmi tas ir piecām pilntermiņa valdībām, tie ir tikai izdevumi. Un prieš kam valdībai šobrīd vajag izdevumus liekas. Mēs tur uzreiz vajag bērnu pabalsts, vajag to, vajag bērnu dārzs, vajag skolas, skolotēm jāmaksā, ja? Tā vesela virkni izdevumi. Un tāpēc, tas, ja mēs skatāmies īsā termiņa skatījumā, nevajag ar demogrāfiju aizrauties. Tās nav risinājums. Problēma, protams, rodās pēc 20-22 gadiem, tad, kad darba spēka tirgū mums darba spējas vecumā ienāk tik, cik šobrīd ienāk. Ja 87. Gadā piedzima 42 tūkstoši bērni, viņi darba spējas vecumā ienāk iekšā 8., 9., 10. Gads, ja, saprotiet, un viņš te nebija kuņē likt.
Šobrīd ienāk 97. gadā, un 97. gadā piedzim tikai 19 tūkstoši. Tātad saprotiet, ar ko mēs šobrīd varam rēķināties? Ar ļoti mazu darbspējas vecumu personu pienesumu. Un vēl 20% no viņiem nejūtās pietiekami atbildīgi pret šo valstu un aizceļo prom. Iet kā sprīdītas pasaulē laim meklēt. Tā kā mēs reāli rēķinamies, ka 15 tūkstoši ienāk darbspējas vecumu tirgu iekšā. Un ja tas tā turpinās gadu no gadu, tad, protams, tā problēma ir. Tātad, ja mēs skatāmies, tātad nodarbināto skaits svarīgā lieta, viņu darba efektivitāte, vai viņi strādā pietiekami augsts pievienotās vērtības ekonomikā, jo pat, ja mēs strādātu, nu, teiksim, mazāks, nu, kā vecos laikos bija, vai nu izaudzina vienu dakteri vai juristu, vai vismaz trīs kārtīgus zemniekus, nu, tad jau vecumdienas bija nodrošināts. Nu, tagad līdzīgi, protams, ar mazāku skaitu, ja ekonomika ir augstākas pienotās vērtības, mēs varam arī nodrošināt kaut ko normālu. Bet tas, tā problēma, protams, ir, kad tad mums tiešām ir jāguld, ja mēs to tālo nākotni 60. Gadu skatāmies, tad, protams, tad mums jāguld iekšā demogrāfijā, jāguld izglītības sistēmā, lai viņi būtu pietiekami tādi, lai radītu tos jaunos cilvēkus, kuri var strādāt augstākas pievienotās vērtības ekonomikā, un arī nodokļu politikai jābūt tādai, kas ir orientēta uz augstākas pievienotās vērtības ekonomiku. Ja mēs skatāmies šī brīža situāciju, diferencētais neapliekamais, kas dod priekšrocības ēnu ekonomikai, tiem pašiem sociālā nodokļu nemaksātājiem, jeb maksātājiem no minimālās algas, ja mēs skatāmies visus progresīvos, modernos nodokļus, kas nav absolūti nekam derīgi no nevienlīdzības mazināšanas skatu punkta, bet, protams, viņi padara šo te ekonomiku vairāk orientētu uz lētā darbspēku. It sevišķi diferencētais neapliekamais minimums. Ar lētā darbspēku ekonomiku mēs koproduktu normālu radīt nevaram. Ko tad mēs daram ar to? Ko tad mēs varam darīt ar to pensiju sistēmu? Ja? Tas normālais, ja mēs tieši konkrēti skatāmies pensiju sistēmā, tad, protams, minimālās sociālās iemaksas. 16. Gada likums jau bija pieņemts, viņam bija jāsāk strādāt. Atcēla. Ir jābūt katram skaidram. Es divus gadus strādāju, man katros divos gados ir jāatliek sev priekš viena gada pensijas. Tā vidēji. Divos gados man jāatliek priekš viena gada pensijas. Vai mēs to varam izdarīt, ja mēs tur maksājam no kaut kādām Tas ir viens no tiem obligātiem risinājumiem, kas būtu tomēr diskusija jāatjauno un jāatgriežas pie tās. Protams, veicināt trešo līmeni, uzkrājums un tā tālāk, bet arī šeit tas trešais līmenis tā ir laba lieta, tikmēr, kamēr pasaulē nav ekonomikas krīzes. Ja. Nu, tad vienalga iestājās atkal citi forsmažori. Tad tas nākamais ir veicināt ticību pensiju sistēmai. Un ja mums pensiju sistēmā ir tādi interesanti kāzus, kā piemēram, vienā gadā dzimušiem maksā piemaksu par stāžu līdz 96. Gadam, otrā gadā dzimušiem nemaksā, tas cilvēkiem rada iespēju, ka pensiju sistēma netaisnīga. Ja attiecas pret vienu netaisnīgi, tad var kaut kādā brīdī valsts arī pret mani var attiekties netaisnīgi. Un tas nav labi. Nākamais jautājums. Minimālās pensijas apmērs. 10 gadi, 70 eiro. Par katru stāžu gadu 7 eiro. 30 gadi, 2,85 eiro par stāžu gadu. Nu, saprotiet, nu, protams, mēs varam atbalstīt tos, kam ir ļoti mazie stāži. Vai tas ir tas pareizākais? Tas netiek uztverts taisnīgi, un tātad šī sistēma, ja viņa netiek uztverta taisnīgi, tad tā no tāda ļoti laba prāta viņā negrib cilvēki maksāt, jo vienkārši netic viņai kā tādai. Ejot tālāk, protams, mums ir jādomā par to, kad šis te pensijas vecums, 25. Gadā mēs sasniedzam 65 gadus, kas tālāk? Un tā, tas ir šobrīd tā sistēma apmēram darbojas tā. Mēs nosakam vienu vecumu, mēs redzam, ka nu, ūdens smeļās mutē, un tad sākās diskusija, un tad visi neapmierināti, ko tagad darīt. Tas apmēram tā kā jau gan rīz jau grāvī iekšā braucam, nu tad rausimies ārā. Tā normālā sistēma, protams, būtu saprast vienu lietu. Dzīvildze, uzlaboties nu, normāli tam cilvēku dzīves kvalitātei, un arī uzlaboties veselības aprūpes sistēmai, viņa neizbēgam pieaugs. Tātad pieaugot dzīvildzei, mums jābūt skaidram, ka neizbēgami
Nu, ne tik trak kā Dullam un Daukam horizonts, ja, tam visu laiku atkāpās, bet mums ir jābūt skaidram, ka ir kaut kāds noteikts laika posms, kuru cilvēks var pavadīt pensijā normāli. Un šeit ir tā dīvainā sistēma, kad mēs ejam nevis nosakot pensijas vecumu normatīvi, bet normatīvi nosakot vidējo G, jeb tā sagaidāmo pensijas saņemšanas periodu, un tad dzīvildzē pieaugot, automātiski, pakāpeniski palielinās arī pensijas vecums. Un tad nav tie lielie strīdi, tad nav jāskrien uz ielas demonstrācijās, tad tā lieta notikt automātiski. Un, protams, tam jābūt roku rokā ar tā saucamo sudraba ekonomiku. Tā nu tas ir nonācis, kad mums šobrīd no Eiropā pa to runā, kad ir tā sudraba ekonomika viņa nepieciešamība, tas ir tā, lai tie, kas ir darba tirgu 50 un vecāki, lai viņi pēc iespējas ilgāk varētu efektīvi turpināt strādāt. Tas ir būt pie pilnas veselības, un ja cilvēks ir pie pilnas veselības, un tā kāpēc viņš nestrādāt? Ja viņš domā, es aiziešu mājā, nu, ļoti daudz cilvēku, ja mums apmēram 10% no pensionāriem šobrīd strādā. Šeit mājā, a ko es mājā darīšu? Bet man labāk ir iet darbā, un es eju darbā tikmēr, kamēr es varu. Un tā varēšana ir atkarīga arī no tās veselības aprūpes sistēmas. Ja? Cik laicīgi mēs katru lietu nočekojam, un kā tas cilvēks tiek aprūpēts sistēmā. Un vissvarīgākais, protams, ir šis te moments. Tā, nu, mēs sakam, mums latviski tas tulkoties moments aktīvā novecošana. Es jau esmu sācis strauji aktīvi novecot, man viņš nepatīk, bet no, novecot... Novecot, saglabājot aktivitāti, tas būtu tas pareizākais risinājums. Novecot, saglabājot aktivitāti, iespēju robežās darbu tirgu. Paldies. Lielas paldies Pēterim un skaidrs, ka daudz lietas ir atkarīgas no mums pašiem. Mikrofons. Izslēdzās? Ieslēdzās. Daudz lietas ir atkarīgas no mums pašiem un... Skaidrs, ka strādāt ilgākus mūžu gadus, nu, nenozīmē, ka varbūt katram cilvēkam ir jādara tieši tas, ko viņš ir darījis jaunībā un tikpat enerģiski. Jā. Mums noteikti ir jādomā par veselības situācijai, jo cilvēks tiešām veselības stāvokļa dēļ nav spējīgs strādāt, un tad viņš nav spējīgs strādāt. Bet ja veselība ļauj, izglītības sistēma ir pietiekoši elastīga un spēja, teiksim, šim cilvēkam sniegt zināšanas visu mūžu laikā, varbūt pamainot savu darbības profilu laiku pa laikam un varbūt neveicot tik intensīvus enerģijus prasošus darbus vecumdienās, kā to darot jaunībā, nu, tad tā ir viena no iespējām. Ja? Un kā mēs redzējām aprēķinos, tad šī iespēja tomēr cilvēkiem ļautu saņemt būtiski lielākas pensijas vecumdienās. Bet jā, nu, sabiedrībā ne īpaši populārs mērs, un kā mēs redzam, neskatoties to, cik enerģiski un pozitīvi optimistiski Pēters mēģināja pārliecināt mūsu visus aptaujā, mēs neesam, kā saka, pakāpušies uz augstāk. Ja tas nozīmē, ka ir jāturpina par šīm lietām runāt. Bet arī jautājums par demogrāfiju, un panelī mums īsti, lai gan arī Leškon kungs pieminēja, tāda plašāka diskusija nebija, bet es šeit zālē redzu vairākus demogrāfijas eksperts un cilvēks, kas aktīvi sako līdz, rūpējās par demogrāfijas politiku no demogrāfijas saistītiem jautājumiem. Jautājumiem varbūt, pirms mēs pārējām pie tāda brīvā mikrofona, varbūt ir tomēr kāds, kas vēlās izteikties par demogrāfisko situāciju un cik realistiski vispār ir sasniegt dzimstības rādītāji Latvijā, kas būtu starp augstākajiem Eiropas Savienībā, ja, un vai vispār ir realistiski iespēja, piemēram, nostabilizēt Latvijas iedzīvotāju skaitu esošajā līmenī, nevis noslīdēt kaut kur lejā līdz pusotram 1,4 miljoniem iedzīvotāji tur ap 2050. gadu, kā dažādas demogrāfijas prognozes par to mums stāsta. Jā, Meža kungs ir, es redzu, ir gatavs izteikties. Paldies jums. Paldies. Es lielā mērā gribu turpināt Pēteru Leškalnu optimistisko noti, ka tie ir vienīgi izdevumi šai demogrāfijā, un tāpēc Latvija taupot savu naudu, un liela daļa politiķi to ļoti labi saprot, ka viņu valdībā tas būs tikai izdevumi, jo tie, nu, tās dividendes vai tie augļi nāks
pavisam ne šodienas politikā esošiem, bet pēc tiem, kas būs pēc vienas paaudzes, tad, kad tie bērni būs izauguši. Un līdz ar to mēs saglabājamies kā valsts par spīti nesenajiem, nu, pēdējos 5 gados ģimenes politikas uzlabojumiem. Mēs tomēr esam Eiropas Savienības apakšdaļā, kas visvairāk ietaupa no IKP vai no budžeta, cik kas vismazāk atbalsta savas ģimenes un savas ģimenes ar bērniem. Mēs esam mazliet pacēlušies no pašām pēdējām vietām, un mēs tagad esam pēdējā trešdaļā apmēram. Tā kā par spīti arī mūsu nelielam budžetam, tur tomēr būtu ko darīt. Nu, tagad mums ir jauna valdība, jauns 19. Gada budžets, un te bija brīnišķīgs piemērs, ko varēja risināt, novēršot to netaisnīgo diskrimināciju, ko Latvijas valsts iesēja jaunajām māmiņām, ka jareiz viņas izvēlās iet nevis bezdarbniekos, bet laiku aizņemt ar bērnu auklēšanu, tad viņa pensija būs attiecīgi mazāka, jo valsts izvēlās nemaksāt no pilna pabalsta, ko saņem bezdarbnieki, bet tikai no nelielas daļas. To, un ja nemaldos, arī klātesošais Alikungs varēs apstiprināt, ka bija iespējams atrast pat fiskāli neitrālu veidu, kā to jau šī gada budžetā atrisināt. Vai, un atrodas finanšu ministrs Reirs, kas to izvēlās nedarīt. Aplausi viņam, mēs turpinam strādāt ar demogrāfijas prioritāti. Tā kā, diemžēl, mums šī ilgstoša zemā dzimstība un straujā jauniešu emigrācija sāk sāpēt tikai tad, kad tā būs jau ļoti par vēlu. Nu, līdzīgas ir kaut kādi vēži un aknas, kas sāk sāpēt tad, kad jau gandrīz vai nav ko darīt. Un tā ir tā nelaime. Mums šobrīd ir ļoti ērti dzīvot ar tik maz bērniem, ka varam turpināt, redz, ietaupīt arī sociālo budžetu, jo mazāk bērniņu piedzimst. Bet iespējas noteikti ir, un uzlabojot Latvijas ģimenes politiku tajā nelielajā koridorā, kā tā tika uzlabota pēdējos 5 gados, vidējais piedzimušo bērnu skaits ir neticami strauji uzlecis. Mēs tādī uzlekuma ziņā vai pieauguma ziņā bijām pirmajā vietā Eiropas Savienībā, kad no 1,2, 1,3 uz pāri pa 1,7 bērniem. Nu, varbūt jums izklausās tie komati nenozīmīgi, bet tā bija, nu, demografiskā ziņā revolūcija. Svarīgi to noturēt. Šobrīd mēs esam ar divreiz mazāk vai ieejam paudzē ar divreiz mazāk potenciāliem vecākiem, vai viņi varēs un gribēs radīt 4 bērnus, lai iedzīvotāju skaitu stabilizētu, tas laikam nebūs iespējams, jo tā nav ne Amerikā, ne pat Āzijā ar dažiem izņēmumiem, un pat Āfrikā pēc gadiem 50 tā arī vairs nebūs. Un tā noteikti nav iespējams Latvijā. Bet mēs varam audzēt to vidējo bērnu skaitu līdz Eiropas Savienības maksimumam, it īpaši, kamēr mūsu ģimenes vēlās nevis 1,5 vai 1,8, kā vienā otrā rietuma Eiropas valstī, bet vēlās, nu, vidēji ap 2,5 bērniem savā ģimenē. Un ja ir tā vēlme, tad ar samērā nelielu uzlabojumu tur var. Tad vēl viens mazs tāds priekšlikums ļaut strādājošiem taupīt savus sociālos uzkrājumus un līdz ar to taupīt arī kopējos valsts uzkrājumus. Piemēram, tad ir brīdī, ka rodās bezdarba situācija, tas ir tas pats budžets, no kā tiek veikti šie bezdarbnieki. Un cilvēki iedalās divās daļās. Vieni, kas izmanto savus tiesības nokļūt bezdarbnieku statusā, pieprasīt regulāri, un otri, kas to nedara nekad. Varbūt kaut kādus koeficentus varētu, līdzīgi kā tas notiekās Somijā, vai tam līdzīgi, ka ieejot bezdarbnieku situācijā, tu to dari maksimāli īsi, jo tu zini, ka tu tērē savus nākotnes pensiju, respektīvi sasaistīt. Ja tas notiekās varbūt vienreiz, varbūt nē, bet ja tas notiekās regulāri, es domāju, būtu ļoti taisnīgi, ja cilvēkiem ļautu taupīt savus sociālās iemaksas jau vēl strādājošā vecumā. Lielā mērā piekrīt visam tam par sudraba ekonomiku un tā tālāk, jo, nu, kurš normāls cilvēks gribēs mājās sasniedzot 65
šajos gados vienkārši sēdēt un neko nedarīt. Visi taču mēs gribēsim kaut ko darīt un ideāli, ja tas vēl ir atalgots darbs. Tā kā tur noteikti ir jāveido izdevīga sistēma. Mans tēvs strādāja līdz 80 gadiem un viņš piemaksāja. Nu, viņš iekrita tieši tajā nelaimīgajā brīdī, kad bija gan tas papildus nodoklis un viņam tas darbs bija ar diviem transporta līdzekļiem un tā tālāk. Viņš praktiski to algu atdeva transportam un nodokļiem, ko viņš būtu varēja. Viņam izdevīgāk būtu bijis nestrādāt. Viņš tomēr to darīja. Tā kā jāpadomā, lai citi cilvēki šajos gados tiktu stimulēti. It īpaši uz daļēju slodzi, tai noteikti nevajag būt tur 8 stundas dienā vai to noteikti var samazināt. Tā kā tas jādara ir pievilcīgi. Un visbeidzot, migrācija, es domāju, selektīva, īslaicīga un sezonāla, noteikti būs ļoti labs risinājums arī Latvijā. Piemēram, satiekot savus poļu kolēģus, viņi uzsver, ka ar bezvīzu darba režīmu ar Ukrainu, viņi ir lielā mērā atguvuši visu to, ko viņi zaudēja starp Eiropas Savienības valstīm daudziem poļiem aizbraucot. Respektīvi, ir miljons jaunu ukraiņu iebraukuši Polijā. Nu, Polija, protams, ir 20 reizes lielāka par Latviju, mums nevajag miljonu, bet 10 000 ukraiņu, man liekas, viesstrādnieku ļoti nāktu pa labu gan Latvijas ekonomikai, gan ģeopolitiskai orientācijai. Paldies. Paldies Mežikungam par tiešām izsmeļošo komentāru un daudziem ieteikumiem. Protams, arī kā daudz citas lietas, arī demogrāfijas pasākumu, politikas pasākumu maksā naudu, bet, manuprāt, šī ir tā joma, kur iedzīvotāji paši var kaut ko darīt lietas labā. Nevienmēr tikai prasot valdībai, un es skatos arī diezgan populāra izvēle šodienas aptaujā, tā kā jācer, kad nākotnē arī redzēsim uzlabojumus šajā jomā. Varbūt pirms tad dodam vārdu klātesošajiem zālē, uzdot jautājumus, izteikt komentārus, gribēju jautāt, vai mūsu paneļa dalībniekiem ir varbūt vēl kādas piezīmes komentāru vienam par otru teikto. Nu, man tikai tāds, nu jā, es te gribēju parādīt to, kas ir, bet to tā jūs neredzēsiet. Nu, šim te vajadzētu būt kā klasiskajai siengubai, kas kādreiz laukos viņas redzējuši, tagad ja viņas laikam tad uz ruļos ir siens. Ja šim te vajadzētu būt, redzēt, tā apakšiņa, tā, kas iztrūkst, nu, tā ir tā rītdienas nepietiekamais darbspēks. Žēl. Nu jā, mēs turpinām to pašu, nu, redzot tās tendences, droši vien visvairāk ir jādomā, nu, tomēr no demografijas neatkarīgu risinājumu attīstīšanai un pilnveidošanai, jo, nu, tas ir ļoti ilgtermiņā, šie demogrāfijas risinājuma efekti būs redzami toties, nu, ja katrs sāk par sevi domāt jau šodien, veidot pats savus uzkrājumus, un ja mēs vēl izveidojam tam atbilstošu sistēmu, kur to ir viegli un caurskatām darīt, tad varbūt tas efekts būs ātrāk sasniedzams. Man viens komentārs, daudz kam teiktajam no kolēģiem un no Mežikunga teiktā, protams, var piekrist, bet es vēlreiz gribētu atgādināt, ka salīdzināsim to, ko var salīdzināt, un neizrausim ogas no krējuma no citām sistēmām un nemēģināsim viņas pielikt savai sistēmai. Te domājot, Lomonovskas kundze teikt to, ka varbūt obligāti veicināsim vai noteiksim iemaksas trešajā pensiju līmenī, jo mums tomēr ir tā sistēma realitāte, mums ir obligātās iemaksas otrajā pensiju līmenī, un to daļai varētu, piemēram, apvienotā karalistē dažus gadus atpakaļ ir izšķiršanās par to, ka papildus publiskajai pensiju skēmai veic šīs obligātās iemaksas 2% apmērā kādā no privātiem pensiju fondiem. Ja mēs salīdzinām ar Latvijas pensiju sistēmu, tad, protams, ir jāiedziļinās tajos elementos, un mēs varam nonākt pie tā, ka mēs tomēr cilvēkam neaizmirstot, jeb nenoliedzot to, ka mums ir jāpanāk, ka tas atvietojuma līmenis kopumā pensiju sistēmai ir jābūt cilvēkam tajā brīdī, ka viņš dodās adekvātam vai adekvātākam nekā tur ties grafika rādīja, bet vēlreiz neuzreiz pārņemam tos elementus rītus pusdienas laiku to, kas citās valstīs darbojās, viņš varbūt citādākā veidā darbojās Latvijā. Nenoliedzot, kad jāveicina šī uzkrājuma kultūra un vispār tas, ka cilvēkiem, ja viņam ir ko uzkrāt, jāvirza vecumdienu nodrošināšanai, bet varbūt neizvēlamies uzreiz tieši tādas variantas, kā citur izvēlās, bet mums jau varbūt sistēmā tie darbojās. Paldies. Yes, drīkst
arī komentēt. Tad, nu jā, trešais šeit ir palielināt sociālās apdrošināšanas iemaksas apliekamo bāzi. Man liekas, tas ir vēl drastiskāks risinājums nekā nu, sistēma, kurā cilvēks tā kā tiek iesaistīts, un viņš var arī izstāties. Tāpat tur ir daudz blakus risinājumi, skatoties mūsu kaimiņu valsts Igauniju, kur var būt līdzmaksājumie. Nu, tur ir daudz dažādu variantu, kā ieinteresēt cilvēku iesaistīties tajā sistēmā, jo šobrīd nu, tas viss balstās uz to cilvēku apzinīgumu atlikt, ļoti pareizi Leiškāna kungs minēja, teikt, divus gadus nostrādāt par vienu gadu atlikt. Ja. Nu, nu, to ir ļoti grūti izdarīt. Ja. Cilvēkam ir daudz tēriņu, daudz vajadzības, nu, viņam ir nepieciešama sistēma, kas viņu to mudina darīt. Jā, varbūt nedaudz arī paturpinot šo tēmu, palielinot sociālās apdrošināšanas iemaksu bāzi, nu, tas nozīmē, respektīvi, kad mums ir lielā sociālā nodokļa likmums ir mazās. Un mēs tomēr... Tas nav paredzēts tādā veidā, ka sociālās apdrošināšanas iemaksas ar iemaksām tiktu aplikts kaut kas vēl standarta režīmā maksājošiem, kā šobrīd noteikti nē. Un es pieņemu, ka tas jautājums ir diskutējams. Es jau nenoraidu to, ko jūs teicāt. Es vienkārši par to, ka tas uzreiz izrādās, ka mēs paņemam kaut ko, kas ir citur un pieklēbējam latviski sakot savai sistēmai un sakam, ka tagad tā vajag darīt. Tas bija vienīgais. Jā, piekrīt. Jā, jā, nu tas faktiski nozīmē, ka visi, teiksim, kas strādā, kas ir nodarbināti vienādos vai otrādos nosacījumos ar darba līgumu vai pašnodarbināti vai nodarbināti kādi citi specifiski regulējumi tomēr maksātu sociālo nodokļa likmi, kas ļautu viņiem faktiski arī nodrošināt vecumdienās pienācīgu pensiju. Ja? Un es nezinu, vai tās ir bijušas kādas krīzes sekas, bet teiksim, pēc krīzes periodā, ja mēs raugamies ne tikai uz Latviju, bet arī daudzām citām valstīm tieši teiksim, pašnodarbināto īpatsvars pieaug. Ja? Un arī daudzās valstīs cilvēki vienkārši izvēlās varbūt nestrādāt algotu darbu, bet strādāt kā pašnodarbinātais sniedzot piedāvājumu savus pakalpojumus, un tā kā acīm redzot, it īpaši ar nākotnē šādu cilvēku īpatsvars turpināt pieaugt, tas skaidrs, ka tas regulējums būtu jāharmonizē un jāpielīdzina viņus, teiksim, tā kā nodarbinātām. Protams, un jautājums ir, vai tā ir reāla pašnodarbinātība vai piespiedu pašnodarbinātība. Latvijā reāli dažās ar šo pašu mikrouzņēmumu nodokļu maksāšanas režīmu mēs tomēr esam izdarījuši lāču pakalpojumu, jo ja sākotnējais mērķis realitātē tiešām ir veicināt tos, kas ir palikuši ārpus darba tirgus uzsākt to savu uzņēmējdarbību vai kā nokļūt. Mēs tomēr sadalījām arī tādus mikrouzņēmumu nodokļu maksātājos, kuriem tur nebija jābūt. Tad tas ir jautājums par to. Protams, ka reālajā dzīvē droši vien modernā darba tirgus attīstība būs tāda, ka tā pašnodarbinātība un netradicionālās darba formas un tas viss attīstīsies uz priekšu, bet mums ir jāatrod droši vien tas līdzsvars un veids, kā tad, ja mēs saglabājam, ka vispār saglabājās sistēma, kas ir uz sociālās apdrošināšanas iemaksām balstīta, nu tad droši vien kaut kādi tur kompromisi vai ceļi pa vidu būs jāatrod. Bet Latvijā, protams, ka pētījumi rāda, mums nav tik strauji tās jaunās darba formas nevis neienāk. Un Latvijā gana daudz cilvēku tomēr vēl ar vienu strādā no tiem 8 līdz 5, bet nu, tas ir tuvāks un tālāks nākotnes jautājums. Domāju, ka te būs tā situācija diezgan sarežģīta uz nākotni, jo tās darba formas, tas klasiskais, stāv pie virpas un pēc pulksteņa laika aizēja nost un atnāk atpakaļ, viņas kļūst arvien mazāk. Un arvien vairāk būs tie, kas strādās elastīgi, un arvien vairāk tie, kas strādās no mājām, lai birojs varētu taupīt līdzekļus. Tas darba tirgus, viņš neies vairs pēc klasiskā darba likuma, kas šobrīd ir un kur mēs uzskaitām, ka viņam ir tagad divas pārstrādātās stundas un pat tām jāmaksā ir 100%. Tā. Tas viss, nu viņš ies laukā. Tas, visticamāk, tas tur būs kaut kādā veidā jāpielīdzina par ko, jo kaut būs, nodokļi, jāsamā. Tas pats, kas ir sociālās apdrošināšanas iemaksas, jo tomēr tādā klasiskā veidā arī ir nodoklis. Nu, realitātē par tavu radīto darbu vai ar tavu darba palīdzību radīto vērtību, ja mēs to sasaistam arī ar tavām sociālām garantijām, nu būs jāatrod ceļš kādā veidā to sasaistīt. Es tāpēc jau pirmī teicu, tas svarīgais ir, ka cilvēks katros divos darbmūžu gados atliek priekš viena pensijas. Vai tā, vai varbūt citādāk, bet... Šobrīd jāteic, ka un tā ir normālai sistēmai valstī būtu jābūt, kad ir uz katru pensionāru ir divi strādājoši. Tam ir domāt šī te pensijas mūsu formula.
tā īsti labi viņi tad darbojās. Mums jau šobrīd viņi īsti labi nestrādā, jo mēs uz pirmo līmeni nelēžam visu 14% punktu, cik tiek ieskaitīts personas pensijas kapitālā, bet 18,5%. 4,5% punkti ir vienkārši tā riska izkliedē, tur tā. Viņi tā kā pazūda, parādās, bet tā ir cita sistēma. Uz ko es ceru patiesībā? Es ceru, ka tas tālais 60. Gads, fū, man jau viņš laikam ne, tāpēc kā ir, un tas, kad līdz tam brīdim būs nonākt līdz tam, ka Eiropā ir vajadzīgs viens kopīgs pensiju fonds, jo citādi tāda īsta laba darbspēka kustība nav iespējama, mēs ceram uz to remigrāciju, tad atkal viņiem jākārto visādi papīri, lai viņš saņem to pensiju, tad viņš atbrauc no turienes un saka, es to pensiju, kāpēc jūs man piemērojat no tāda līmeņa to nodokli, ka man tur no tāda piemērot un tā tālāk. Nu, kad beigās būs jāiet, un es domāju, ka tas Eiropas pensijas sistēmas, ja pensiju fondu modelis varētu tikt bāzēts Latvijas pensijas kapitāla sistēma. Tieši pensija kapitāla sistēmā, kas Latvijā ir iekšā, un ka tas ir viens ļoti progresīvs, viens nākotnes modelis. Bet nu, tā laikam ir tik tālu nākotnes. Par neko nav bijis tik grūti vienoties, un tāpēc jau, piemēram, pensijas schēmas arī Eiropas Savienībā pār 60 gadiem, kopš mums tā Eiropas Savienība pastāv, par to ir bijis ļoti grūti politiski vienoties dalību valstīm, ka mums būs viena vai dažādi, jo tomēr tie vēsturiskie apstākļi un tās lietas salīdzināt Portugāli ar Somiju ir diezgan pagrūti, bet iespējams, ka tālākā nākotnē spriest par to, ka tiem principiem būtu jābūt kaut kādā veidā vienādiem, bet mēs jau nevaram ne absolūtos cipars, un tad jau pa priekšu izlīdzinām to algu Luksemburgā ar algu Latvijā, un tad sākam diskutēt, bet nu, laikam jau tas nebūs tik vienkārši. Jā, nu iespējams, ka privātais sektors varētu būt pirmais, jo, kā jau minēju, ir diskusija par Pan-European Pensions, ir vienotu produktu pensijas Eiropas mērogā, nu, kur varbūt sākot no nulles ir vienkāršāk radīt, bet arī ir diezgan daudz un garas diskusijas, tādēļ gaicinu arī jūs pievienoties 23. aprīlī par šo tēmu. Es domāju, ka Eiropā droši vien varēs, jādomā, ka varēs vienoties jau visur arī Eiropas komisija un dalību valstīm to uzsverot par to, ka visticamāk, ka nākotnē būs jāsasaist pensionēšanās vecums ar to paredzamo mūža ilgumu un veselīgā nodzīvotiem gadiem un šīm lietām par tiem principiem gan jau, ka vienosies un realitātē droši vien, ka pensijā būs jāpavada tikpat daudz laika, cik šobrīd, tikai vienkārši par cik tas mūža ilgums būs pieaudzis un arī tie veselīgie gadi pieaugs, cerams arī Latvijā. Vienkārši, nu skaidrs ir viens, ka tās publiskās finanses būs līdz tiesīgāk jāsadalība, jāpārdala. Tiešām prieks, ka mums veidojās plūstoša un dzīva diskusija, bet es skatos jautājumiem no zāles. Ir palikuši 10 minūtes, varbūt nedaudz vairāk, ja esam gatavi ietaupīt uz kafijas rēķinu. Tā kā es noteikti gribu dot jums vārdu un lūdzu pirms uzdot jautājumu, stādieties priekšā un tad vai nu jautājumu vai komentāru droši. Jā, labdien visiem. Latvijas lielākā uzņēmēja organizācija, Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamera, Lienītis Karaina, mazo vidēju uzņēmēju padomas vadītāji. Es gribētu teikt, ka mēs jau no pagājušā gada rudens strādājam pie šiem te nodokļu režīmiem un arī juridisko formu mazināšanas, kas tieši ir saistīta ar to, lai visi maksātu nodokļus. Otra lieta, kas ir visiem lielais bubuls un kas patiesībā ir mīts par mikro uzņēmumu nodokli. Jo tikko šodien mums kā reiz bija mazo video uzņēmēju padomas sēde, kurā mēs bijām saņēmuši no ieņēmu dienesta datus, cik tad īstenībā samaksā uzņēmēji no dažādiem gan režīmiem, gan dažādām formām. Un realitāte ir tāda, ka mazais uzņēmējs līdz 15 tūkstošiem samaksā visvairāk. Turklāt, ja viņš ir mikro uzņēmuma nodokļa režīmā, viņš no visiem apgrozījumiem samaksā šos 15%. Tātad tas ir mīts, ko es lūgtu nekultivēt. Otra lieta ir tas, ka mēs, protams, esam par to, kad ir jāmaksā katram. Arī tas, kas šī brīdī sēdu ēnu ekonomikā.
bet mēs viennozīmīgi esam pret to, ka tas notiek uz uzņēmēja rēķina. Tā kā tas bija ar noteikumiem, kas bija 16. Gadā, kur kamera īstenībā iestājās un šie noteikumi tika nobremzēti, jo to nedrīkst darīt uz uzņēmēja rēķina. Mums Latvijā 82% uzņēmumu ir līdz 5 darbiniekiem. 92% līdz 10. Tātad mēs esam mazi, un tam mazajam uzņēmējam ir jābūt kaut kādam, vai to sauc par mikro uzņēmumu nodokļu režīmu, vai kā savādāk, bet patiesībā tam ir jābūt kādam viegli administrējam nodoklim no apgrozījuma, kurš tiek pārdalīts par labu sociālam nodoklim. Trešā lieta par demogrāfisko situāciju. Mēs pagājušajā gadā strādājām pie jauno vecāku nodarbināšanas. Mēs panācām to vienošanos ar Labklājības ministriju, ka sākotnēji jau ar 19. Gadu, šī brīdī atvirzījās jau uz 20. Gadu, ir spēkā tas, ka strādājošie vecāki var saņemt 80% no pabalsta, kas viennozīmīgi veicināt gan šo pašu demogrāfiju, gan arī darba spēku nodrošināšanu. Šī brīdī šie tā grozījumi ir iestrēguši. Tātad tas ir tas, kā ministrijas, es gribētu teikt, īrēņi, jo ministra līmenī šis atbalsts ir, tiek bremzēta patiesībā šī te vajadzība, kas nāk no uzņēmējiem. Paldies! Paldies par viedokli, mēs noteikti varbūt, Pēteri, es varu pāris vārdus, es noteikti arī, un man liekas, šeit arī Oļieks neteica, ka vienīgi, kā saka, nemaksātāji ir mikro uzņēmu nodokļi, tur ir plašs spektrs, jā, tur nav tikai mikro uzņēmu nodokļu maksātāji, tur ir plašs spektrs, tur ir autora atlīdzība līguma un daudz cits jomas, tā kā skaidrs, ka tur, teiksim, darāmais būtu daudz, bet man liekas, tas sauslais atlikums ir tāds, ja mēs, pat ja mēs šobrīd par to nesamaksāsim, par savām vecumdienām, ja tā sabiedrība kopumā par to jau vienalga samaksās, ja, agrāk vai vēlāk. Un labāk tomēr rīkojamies un daram tā, lai mēs jau laicīgi šīs lietas apzinātu un sakārtot, nekā nonākt pie sasistas sils kaut kad vēlāk, ka vienkārši saprotam, kad mums ir vesela sabiedrības daļa, kas faktiski nevar sevi uzturēt, nevar nodrošināt pienācīgas vecumdienas. Ja, tā kā par tiem jautājumu jārunā. Lūdzu, Pēter, piedalīt. Nē, es par to māmiņa auga, nu, nevajag runāt pa ierēģi līmeni, tomēr ministrs solīja, bet atcerieties, ka ministrs bija vienām portfelī, un tas bija priekšvēlēšana laiks, un šobrīd ir pēcvēlēšana laiks. Un tāpēc tās situācijas mainās. Protams, tas jūs pieminētais vecāku pabalsts ierobežojums 70% apmērā, viņš patiesībā Labklājības ministri it kā ir vadošā iestāde Latvijā, kas atbild par dzimumu līdztiesību. Ja abi vecāki samazina savu darbu slodzi pirmajā, nu, tajā bērnu kopšanas periodā uz pusi un strādāt katrs tikai 20 stundas nedēļā, lai solidāri patiesi pēc dzimumu līdztiesības principiem aprūpēt savu bērnu, tātad 20 stundas strādā viens un 22 un pārējā laikā tātad nodarbojas šo bērnu, tanī gadījumā šī mājasemniecība zaudēja akurāt 70% no vecāku pabalsta. Protams, ka tas ir mazliet muļķīgi, bet nu tā tas šobrīd ir. Paldies! Paldies, un tad bija zālē vēl jautājumi, jā, lūdzu. Otrais pensilīme. Paldies, Māris Pūķis. Es šoreiz pieteikšos kā Latvijas universitāte, tādēļ, ka es esmu vadījis doktora disertāciju par tēmu ilgtspējīgu pensiju sistēmu, un man ir zinām saprašana par šo lietu. Es minēšu vispirms pāris lietas, ko jūs neminējāt. Pirmā ir tā, ka vislabāk būtu, ja vidusskolā iemācītu bērniem, kā viņiem nākotnē veidosies pensija. Tādā gadījumā varētu runāt par atbildību, jo reizēm man rodās iespējas, ka Saeimā deputāti nezina, kā tā pensija veidojas un no kurienes rodās. Otrs, es gribētu pievērst uzmanību tam, ka vairumā pasaules valstu runā par to darba dzīves ilgumu, bet tam dzīves ilgumam ir divi gali. Viens gals ir palielināt, ka vēlāk aiziet pensijā, otrs gals ir palielināt, kad ātrāk var iet darbā. Un te ir jautājums par to, cik produktīvi darbojās skola.
vai nevajag samazināt to, arī otru pusi skatīties, jo tie gadi, kad nostrādā, viņi dod reālo ieguldījumu. Bet trešais pats galvenais, ko jūs neņemat vērā, ir dažu valstu pieredze un jautājums par to, cik derīgas fondētās pensijas vispār ir. Es paskaidrošu šo situāciju varbūt ar 40. gadu. 40. Gadā būs beidzies pārejas periods, un pārejas periodam beidzoties 70% veidojās no pirmā līmeņa, un ja gadījumā otrā līmeņa ienesīgums būtu tikpat liels kā pirmajā līmenī, respektīvi nopelnīt tikpat daudz, tādā gadījumā 30% veidotu no šīs pensijas otrais līmenis. Nu, trešais ir ekvivalents, tas ir līdzīga sistēma, tikai vien piespiedu, vien brīvprātīgi. Taču līdzinējā pieredze no 2000. Gada līdz šai dienai liecina, ka katrs eiro, kas ir iemaksāts otrajā līmenī, ir devis nesalīdzināmi mazāk atdevi, nekā viņi dod darba algas pieaugums. Lai šī otrā daļa efektīvi strādātu, vajadzētu, lai vismaz tikpat strauji augi ienākumi no šī otrā pensija līmeņa, kā pieauga gada laikā darba alga, tikai tādā gadījumā ir iespējams pozitīvu bilanci. Taču pagaidām izskatās tā, ka no šiem 70%, ja turpināsies tagadējās tendences, tad pensija būs 80% un 20% tiks pazaudēta no tā, kas ir iemaksāts otrajā līmenī. Rēģēt uz šo divas Eiropas Savienības valstis ir izdarījuši secinājums, proti Ungāriju un Poliju. Pie tam Polijas piemērs ir ļoti labs, tādēļ, ka Polijā pirmā līmeņa pensija ir gandrīz identiska Latvijas pensijai. Un tā vietā, lai interesētos, kā tiem poļiem iet un cik pareizs ir šis lēmums, attiekties no piespiedu fondētajām pensijām, tas šeit netika runāts. Protams, ir banku intereses, bet šī gadījumā mēs runājam par Latvijas cilvēku interesēm. Paldies, Poļa kungs, par jautājumu. Tiešām labi, ka jūs uzdevāt, jo es jau arī gaidīju, kad šāds jautājums varētu būt. Un man liekas, tur ir viena lieta, kas ir jāsaprot. Manuprāt, atteikšanās no otrā līmeņa būtu ļoti netālredzīgs solis, un otrais līmenis kā reiz ir tas instruments, kā atsaistīt šo nākotnē saņemamo pensiju no demogrāfiskās bedres. Ja. Kā mēs redzējām prezentācijā, šobrīd pirmajā pensiju līmenī tas ienesīgums vēl joprojām ir pietiekoši augsts. Un to lielā mērā nosaka, ka vēl jau to novecošanās tendences pa īstam mēs neesam izbaudījuši. Ja. Un kā bija redzams prezentācijas attēlā, pirmā pensiju līmeņa ienesīgums turpmākajos gados diezgan strauji progresīvi samazināsies. Ja. Un šādos apstākļos pieņemt lēmumu ieguldīt valsts fondēto pensiju, uzkrātos līdzekļus apkaļ pirmajā līmenī, nu tā ir, teiksim, roku sasiešana sev un, teiksim, savu līmeņa, sava likteņa, kas saka, nolēmšana tam, kad, nu, teiksim, nākotnē vecumdienās mēs vienkārši nespēsim sekt pensiju saistības. Ja, un otrais līmenis, kā reize, kā jau es minēju, ir tas instruments, kas palīdz šīs lietas risināt. Protams, jautājums ir par otrā līmeņa ienesīgumu. Ja, un skaidrs, ka mums ir tā vietā, lai uzdotu jautājumu, vai nu tomēr nevajadzētu no tā otrā līmeņa atteikties. Man liekas, pareizāk ir uzdot jautājumu, kā mēs varam nodrošināt pienācīgu ienesīgumu otrajā līmenī. Ja, un par to jau šobrīd politikas veidotāji ir domājuši šīs lietas jau, teiksim, soļi uz priekšu ir spērti, komisijas ir mazināts, ir ieviest papildus motivāciju pensiju pārvaldniekiem ieguldīt un teiksim, pārdomātāk un gūt lielāku peļņu no saviem ieguldījumiem, varbūt neuzņemoties pārlieku lielus riskus. Ja, tā kā, manuprāt, mums ir jāturpin iet šajā virzienā,
nevis piedāvāt revolūciju, kur viņa nedos nekādu rezultātu. Es varbūt arī Aleksandrs. Es varu tikai piekrist tam, ko Rutkas kungs saka, bet te ir jāņem vērā vēl viena lieta. Nav jau tā, ka mēs nebūtu pētījuši ne Ungārijas, ne Polijas pieredzi vai kaut ko tādu. Jā, iespējams, ka varbūt nelīdz galam pārdomāts bija lēmums, ka cilvēkam, kuram bija brīvprātīgi iespēja pievienoties otriem līmenim, ka viņam nav iespēja izstāties no tā otrā līmeņa, un varbūt, ka jāapsver iespēja tādā izskatā, kad cilvēkam būtu visu jādod arī vienreiz iespēju no tā otrā līmeņa izstāties, bet mums jau visām personām, kas ir virs tā 71. gada 1. jūlija, ir obligāta tiesība būt tajā, obligāts pienākums būt tajā otrajā daļā publiskajā pensijas skēmā, jeb otrajā pensiju līmenī. Un jāņem vērā, ka abās tajās jūs nosauktajās valstīs tas lēmums par noteikti veidu revīziju pensijas sistēmās bija politiski motivēts un netik daudz arī ekspertu atbalstīta lieta, jo Polijā, kā mēs zinām, tad, kad pie varas nāca esošā koalīcija, viens no priekšvēlēšanu solījumiem bija samazināt pensionēšanās vecumu, neraugoties uz to, ka viņu noslodze demografiskā tai pensijas sistēmai daudz neatšķirās no Latvijas sistēmas, un te ir jautājums, viņi arī ir izstrādājuši plānu, kādā veidā līdz tam nonākt, bet nu, jautājums par tām sekām un konsekvencēm visticamāk, ka nav vēl pagaidām ļoti noteikti izvērtēts, un var jau nākt politiski un teikt, ka mēs arī atgriezīsimies pie pensionēšanās vecuma 55 gadu sievietēm un 60 gadu vīriešiem, bet es kaut kā ļoti smagi šaubos, ka to Latvijā ir iespējams realizēt. Bet tas par to, vai mēs skatāmies tās pieredzes vai neskatāmies. Paldies. Vismaz ekspertu līmenī. Es arī domāju, ka šis te otrais līmenis, tur ir divas labās lietas. Pirmais tātad mazliet atsaistīt nost no tās demogrāfijas. Tas ir tas pirmais. Otrā lieta, mazliet atsaistīt no politiskiem lēmumiem, no populistiskiem politiskiem lēmumiem. Šī nauda tomēr paiet nost mazliet no politikas lēmējiem. Un ja mēs tā globāli paskatāmies uz to situāciju, tad otrā līmeņa atcelšana dotu iespēju šobrīd palielināt pensiju atvietojumu līmeni, uz nākotnes pensiju līmeņa rēķina daudz straujāk, tad mums vairs nebūtu runa šobrīd, teiksim, par to kritumu tāds, kāds viņš būs, bet tā šķēre būtu vēl nežēlīgāk. Tas ir jāsaprot, ka mēs to naudiņu atliekam tanī fondā, kas ir maz saistīts ar politiku un mazāk saistīts ar demogrāfiju. Un droši vien neko par otrā līmeņa pensijām bez otrā pensiju līmeņa dalībnieku viedokļu, jo, ja droši vien taisītu referendumu, es gan negribētu teikt, ka par pensijām drīkst un vajadzētu taisīt referendumu, bet Latvijas valstī pieredze ir bijusi. Realitātē droši vien otrā līmeņa sistēmas dalībnieki, diez vai es personīgi esmu tas otrā līmeņa pensiju dalībnieks, un daudz maz pārvaldot tos principus, es droši vien teiktu, kad es negribētu, ka man viņu noņem, ja tā drīkst teikt, bet tas ir vēlreiz jautājums neko par mums bez mums, tātad otrā līmeņa dalībniekiem būtu jābūt tiem, kuriem jāsaka droši vien nelielajā Latvijas valstī, vai mēs šo būtisko pensijas sistēmas elementu likvidējam un kaut kā pārdalam. Protams, ja visi piedalīsies referendumā un ja to nostādīs pretnostatījumā, kā palīdzēt šodienas pensionāram, kuram tā vidējā pensija jaunpiešķirtā ir 360 eiro, un tad to varētu izmantot kā nosacīt nu, kādu no finansēšanas avotiem tādā izskatā. Nu, es domāju, ka te drīzāk ir jāmeklē risinājumu, kā šodienas pensionāram palīdzēt ārpus tās pensijas sistēmas tādā izskatā, ka mēs visu mēģinām atrisināt arī šodienas pensionāram tajā esošās apdrošināšanas iemaksu likmes ietvarā, bet varbūt, ka te var paskatīties un drusku ar citiem elementiem palīdzēt šodienas pensionāram, nesagraujot, kā Leiškalna kungs teica, arī to nākotnes pensionāru iespējamo. Ja mēs skatāmies, ja es drīkstētu arī teikt, jā, nu tādā ziņā, ka pensija otrais līmenis ir tik tiešām reāla nauda. Reāla katra pensija otrā līmeņa dalībnieka uzkrātie aktīvi. Jā, un tajā pašā laikā. Es varbūt pateikšu to vienkāršo lietu, kas ir vienīgais,
kam drīkstētu izmantot šos 6% punktus, tad būtu demogrāfijas uzlabošana, ja viņa izvelk tik tālu, lai mums tā nākotnes demogrāfija vairs nešķiev to kaskādu. Pārējos gadījumos tā būtu šodien notērēt uz rītdienas pensionā rēķina. Labi, esam šo jautājumu noskaidrojuši. Man liekas, būtu godīgi tikai dot arī izteikties iespējas zāles šai pusē, un es redzu, tur ir jautājums. Varētu komentēt vienu lietu. Man sauc Edgars Soļis, kas ar kādreiz uzrakstīja disertāciju par pensijām, uzrakstīja grāmatu Latvijā par pensijām. Un es gribētu divas lietas nokomentēt, no ko visi esam iepriekš dzirdējis. Pirmkārt, atteikties no otrā līmeņa, tas būtu noziegums pret pensiju sistēmu, un tā ir pilnīgi muļķība, un lūdzu nepopulizēt šīs lietas, jo nebūtu otrā pensija līmeņa, pensiju sistēmu šo vispār nebūtu. Es domāju, Alika kungs to labi izstāstīt, kā tas darbojās. Ko es gribētu minēt šeit savā komentārā? Svarīga lieta, kas netiek pieminēta, ka mēs runājam par pensijām, kad pensijas sistēma ir balstīta uz individuāliem pensiju plāniem, pensiju kontiem, kas eksistē gan pirmajā līmenī, gan otrajā līmenī. Un šeit nedrīkst, ko arī paldies Alika kungam pieminēt šīs vidējos rādītājus. Jo šeit ir svarīga tāda lieta, ka kāds mēs esam līdzatbildīgi par savu pensijas plānu, pensijas kapitālu veidošanu. Tas nenozīmē, ka valsts ir atbildīga, nav labklājības ministrija atbildība, nav Saeima atbildīga. Jā, viņiem jāveido likuma kopums, lai regulētu sistēmu, lai sistēma nesabruktu, ņemot vērā pieminēto demogrāfiju. Jo demogrāfija, kāda viņa ir, tāda viņa būs, un nevajag lielas cerības likt, ka viņa tas strauji mainīsies, tās ir pilnīgas muļķības. Līdz ar to, ka ņemiet lūdzu vērā, ka pastieties, ja jūs redzētu tos aizvietojumus līmeņus, tur 40% pieminētieši optimistiski, tad iedomājieties, pēc x gadiem jūs doties pensijā pie algas 1000 eiro, un rītdien jums ir pēkšņi 400 eiro pensija. Un tie cilvēki video pavisam par kaut ko citu runāja. Runīja par to, ka es arī vienreiz rēķināju pie šīs situācijas, kāda notiek Latvijā, pasaulē. Es varu pateikt tā, ka drīz, aptuveni pēc 50 gadiem, nebūs pirmā pensija līmeņa. Pēc būtības paliks otrais, trešais un saucamais ceturtais līmenis, ka mēs uzkrājam noteiktos neamortizējamos aktīvos savu kapitālu, ko mēs darba gaitā uzkrājam. Un tikai tā darbosies pensijas sistēma ilgtermiņā. Tāpēc runāt par tādām lietām, kad atteiksimies no otrā līmeņa, atdosim visu šo, tad tas jau aptuveni 1-2 gadi un sistēmas nebūs kā tādas. Jo pie šīs demografiskās situācijas sistēma kā tāda nespēs darboties. Līdz ar to, ko es gribu pateikt ar šo komentāru, ka kāds cilvēks ir līdzatbildīgs veidot savu pensiju kapitālu, uzkrāt, jā, ir otrais līmenis, ir trešais līmenis, kurš ir nepieciešams, un šeit es varu pieminēt, pieņemsim, pieredzi kāda Nīderlandē, kur aptuveni šis privātais pensiju, privātā pensijas sistēma aptuveni akumula aptuveni 30 miljārdu eiro uz šodien. Un tie ir nākotnes nauda, kas ar darba devēju palīdzību, nevis darba ņēmē, ka katrs pats cilvēks pats šodien neiec nemaksās, tas ir skaidrs. Bet ja darba devējs un ir ceļš kā darba devēja veids šīs papildus iemaksas trešajā līmenī, tad uzkrājās papildus šie līdzekļi. Un ir šis ceturtais līmenis, kas nekur likumdošu nav ierakstīts, ka jūs naudu atliekat noteiktos neamortizējamos aktīvos. Tikai tādīgi veidā, ka cilvēks pats sapratīs, ka viņam jākrāj, jāuzkrāj. Šodien tā sistēma, kas Latvijā, viņa ir, es teiktu, optimāls modelis, kāds pie šīs demografiskās situācijas ir. Un tur nevajag teikt, ka šodien demogrāfija ir kaut kas jauns, to 20 gadu jau apzinās, ka šīs problēmas būs. Es domāju, Alika kungs to var apstiprināt. Viņš bija pie pensijas sistēmas veidošanas. Un tas nav nekāds jaunums pēkšņi, ka mums ir demogrāfiskā bedra. Jo 20 gadu atpakaļ zināja, ka šī bedra būs, un tāpēc ir otrais, trešais līmenis. Bet cilvēkiem jābūt līdzatbildīgiem un pašiem jāveido pats šis pensiju konts un jākrāj šī nauda. Un saprotot, ka jūs es nedomāju, ka gribēsiet saņemt šos 40 vai 20-30% no savas augsts, tāpēc jāmeklēt ceļi trešajam līmenim ir. Un arī papildus jāatliek šī nauda, kaut ja mēs šodien visu runājam par tādām gudrām lietām, par kriptovalūtām un tā tālāk, tad cilvēki savus aktīvus jau novirst visam citos virzienos. Tie jaunie cilvēki šo klasisko darbu jau vairāk neveiks. Pēc 20-30 gadiem šī aktīva pārdala būs sabiedrībā pavisam savādāk. Līdz ar to, es domāju, agri vai vēl mēs sāksim runāt par šo ceturto līmeni, kur mēs papildus jau izvietojam savu naudu. Un pirmais līmenis vēsturiski ar laiku aptuveni izreķinot 50 gados, kā tāds pazudīs. Paldies. Jā, paldies par vērtīgo komentāru. Mums ir vēl laiks vienam pēdējam jautājumam. Es skatos, Biķu kungs grib arī izteikties.
Labdien, mani sauc Ulds Biķis, strādāju Latvijas finieri uzņēmumā Baltā ekonomikā, kurš nodarbina 2700 cilvēkus. Es gribēju varbūt paturpināt iepriekš runātāju, kad paši mēs esam atbildīgi. Ja paskatāmies dažu cipars, ko mēs esam modulējuši uz savu uzņēmumu un saviem pensionāriem, kuriem mēs cenšamies tagad sekot līdzi un saprast, tad, ja vidēja alga mums ir lielāka pret valsts vidēja alga par 20%, tad pensijas apmērs ir divreiz lielāks. Tad strādāt Baltā ekonomikā, tad šodien mūsu pensionāri, kas vismaz ir nostrādājuši 10 gadus no 96. Gada, saņem vidēja divreiz vairāk nekā varbūt valsts vidējā. Tas ir bez trešā līmeņa un bez citiem instrumentiem, kas arī jau tika pieminēts, par ko būtu jādomā, ir tīpaši lieliem darba devējiem. Un otrs, paturpinot Puķkungu, teikto, es domāju, ka arī darba līguma noslēgšana būtu jāmāc skolēniem, jo patiesībā, ja mēs tagad analizētu, kādi pirmie darba līgumi un kādos nodokļu režīmos tiek slēgti jauniešiem, tad mēs saķertu galvas galīgi neatbalstoši pret pensiju sistēmu. Liels paldies par jūsu komentāru, un kā es redzu, arī mums aptaujas rezultāti rāda, sargi sevi pats, un tad arī Dievs tevi sargās. Tā kā daudz, kas ir mūsu pašu rokās, es noteikti tam piekrītu, bet es ceru, ka tomēr gan politikas veidotāji, gan sabiedrība kopumā turpinās šos jautājumus diskutēt, un kā jau Oļegs mums rādīja, nav viena brīnuma noiņa, visticamāk, ka mums būs jāizmanto dažādi instrumenti, lai nodrošinātu pienācīgas ienākumus vecumdienās nākotnes pensionāriem, un es ceru, ka, teiksim, ar šo diskusiju viss nebeigsies un ka arī nākotnē šis lietas tiks diskutētas un arī darītas. Ja. Paldies visiem klātesošiem par diskusiju, par dalību diskusijā, par izteiktajiem viedokļiem. Un man vēl ir palicis pēdējais uzdevums. Man šeit aiz krēsla ir ievietots slēpnis. Un daudzi noteikti nezina, ka bez tā, ka mēs analizējam ekonomiku, pārvaldam valūtas un zelta rezerves, nodrošinājumu maksājumu sistēmu, infrastruktūru, mēs arī kaļam monētas. Un šeit esam nokāluši dažas monētas, lai pateiktos mūsu šīs dienas paneļdiskusijas ekspertu dalībniekiem par to, kad jūs piekritāt diskutēt par šo, lai gan varbūt ne visiem populāriem mēriem, bet ļoti aktuālo tēmu. Ja? Un tā kā liels paldies jums. Man jau prieks. Nevajag pateiktību no bārdu. Paldies. Paldies jums. Paldies. Nu, es ceru, ka man būs pensijas vecums, tad viņš jau maksās ļoti dārgi. Nu, tagad es gribētu visu aicināt uz paturpināt sarunas pie tās kafijas, tējas. Paldies jums.